Labvakar! Pulkstens ir 19:10 un raidījums Bezdabū sāk savu ceļu pie skatītājiem. Ir 8 vakarā un ir sākušās TV3 ziņas. Labvakar, skatītāji! Labrīt, 900 sekundēs! Mostamies kopā! Labrīt, zoopastas klausītāji! Un šovs var sākties! Nu, tie ir daži no tiem veidiem, kā jūs sastopat moderatorus, žurnālistus. Jā, jūs sastopat arī tos cilvēkus, kuri strādā raidījuma aizkulisēs. Bet šodien mēs visi esam izkāpuši no televīzijas ekrāniem, izkāpuši no radio aparātiem un satiekamies ar jums klātienē dzīvē. Un šis ir arī tas brīdis, kad mums ir iespēja uzzināt, kā mēs paši izskatāmies no malas, dzirdēt dažu labu stereotipu par mums pašiem, arī jūs būsiet aicināti iesaistīties. Un te nu kritīs daža laba maska, es domāju, šovakar. Jā, jo jūs noteikti arī katrs no jums iedomājas to brīdi, kas notiek tad, kad jūs sastopaties vai no ar kādu, kurš ik vakar vai ik rīt uzrunā jūs no televizora ekrāna vai uzrunā jūs radio aparātos, vai arī jūs zināt, ka tas cilvēks strādā kaut kur televīzijā un kaut ko tur dara. Ko neteikt? Tie ir divi atslēgas vārdi, ar kuriem mēs operēsim šodien, bet kas patiesībā ir ko neteikt? Jo šodien ir ko neteikt mediju speciāli izlaidums, bet ikdienā raidījums ko neteikt ir tāds ļoti īss raidījums. Tā ētera laiks ir 6 minūtes, un kurš no jums vispār ir redzējis šo raidījumu? Pacēj rokas. Atzīstami. Paldies jums. Slikti. Paldies, jo lielākoties cilvēki saka, ka viņi nesaprot, kas tas ir. Un pat tie, kuri šai raidījumā ir piedalījušies, mums pēc tam saka, mēs to 5-minūtīgo, 6-minūtīgo reklāmiņu redzējām, bet kad tad būs tas raidījums? Raidījums ir akurāt 6 minūšu ilgumā. Tas ir kanālā TV3 sestdienās pēc TV3 ziņām. Un tā doma ir jautrā, ar mazliet ironiju piesātinātā veidā laust visdažādākos stereotipus, kas attiecas uz visdažādākajām sabiedrības grupām. Un pirmajā sezonā mums ir bijis, ko neteikt cilvēkiem ar tetovējumiem? Tetovējumiem, jā. Amputācijas mums bija, kas vegāni, visdažādākās grupas. Tad, nu, saprotat, kas ir šodien šeit? Mediju cilvēki. Ko neteikt mediju cilvēkiem, darbiniekiem, žurnālistiem, operatoriem? Kas tik mums te vēl nebūs arī aizkulisēs tiem, kuri darbojas? Un kā pirmos mēs uz mūsu improvizētās, ko neteikt mediju speciāli izlaidumu skatuves aicinām 900 sekundžu moderātori Kristīnu Garklāvu un mūsu kolēģi, kurš 8:00 vakara nakvija jums TV3 ziņu moderātors Edijs Boša. Aplausi! Čau! Sveicināts! Sēžamies! Spēles noteikumi itin vienkārši. Pa vidu jums ir izlietnēja līdzīga bļoda, kurā jau ir ievietotas 6 jautājumi. Katrs velk vienu jautājumu, atbilda abi, laika nav daudz, būsim dinamiski, ātri, radoši un smieklīgi. Kristīna, nesaka nevienam, ka prezidents pagāja garām, visi aizmuks, aizies uz topus kaut kur. Tur neviens prezidents nav. Prezidents neaizgāja. Neiet, tur nav neviens. Ja nu vienīgais kāds grib pajautāt, ko neteikt prezidentam. Paldies, ka mēs esam pirmie, jo tas ir tā vienmēr visās balītēs. Parasti ir tā, ka kādam ir jāsaka runa pirmā, tad kurš jau pirmais griež pudeli? Kurš pirmais griež pudeli? Jā. Tas ir vēl viens stereotips, vai ne? Jā. Tev jau nav jāgatavojas, jūs jau varat runāt tāpat vienmēr un par visu. Vēdera. Nu ko, braucam? Mums ir jāvalk, jā. Bet mums ir tikai 15 minūtes. Aptuveni, tu iekļausies. Kaules aizsarkrēms palika mājās. Šis būs ilgi. Ilgi. Lasi skaļi. Un es to nolasu. Ko jūs darāt reklāmas pauzēs? Tu vēl nē. Ko jūs darāt reklāmas pauzēs? Viņām gan nav reklāmas. Vidais nav, man nav reklāmas pauzes. Bet tu ienāc iekšā, kamēr vēl ir radījumam bez tabū reklāmas pauze. Ko tu tad dari? Es zirgojos ar raidījuma bez tabū moderatoriem. Rādu dažādus žestus, lai viņiem vairotu pozitīvo enerģiju. Lai viņus izsistu no sliedēm, būsim godīgi. Nopietnais politikas doktors Edijs Bašs. Jā, un es zirgojos ar visiem, principā arī. Jo tas ir tas, kā no rīta var uzturēt to mūžumu. Un tad, tas ir tas, ko mēs arī varam kaut kādā mērā dot citiem. Un, nu, principā, jā, ķengājies. Jā, man liekas, ka daļa no tā, es nezinu, vai tas stereotips vai nav, bet daļa no tā, man liekas, ka to, ko ekrānā var
mēģināt panākt, ir kaut kādu enerģijas lādiņu nodot, un ja tev pašam tās enerģijas nav, tad ir grūti kaut ko nodot. Līdz ar to, pat ja ir ģīme ļoti nopietna un temata ir ļoti nopietna, tad tā pozitīvā nots, ko tajā komandas kopumā ietvarā var dot, man liekas, ir baigi svarīgā. Tur ir īpaši dzīvē ēterā. Jā. Mēs nerunājam par stereotipiem, ko mēs darām. Bet es vien vai Kristīnai mēdz uzdot jautājumu, kā tu vari no rīta pamosties? Es zinu, ka es redzēju, ka Edijs strādā televīzijā tik ilgi, cik viņš pat pats negrib atcerēties. Jā? Tad es strādāju apmēram tik pats ilgi, cik Edijs man šeit varbūt drusku. Kopš pagājušā gadsimta. Jā, un protams, ka šis ir tas viens no pašiem galvenajiem jautājumiem. Un es vienmēr atbildu, ka, protams, ka ir grūti piecelties. Nu kā var nebūt grūti piecelties? Baidens vēl bija jauns, kad mēs sākām strādāt televīzijā. Es viss trakākais. Iedomājies, es sēžu tur tādu, domāju, ka es ļoti skaisti izskatos. Sēžu no rīta un atnāk kaut kāds jauns puisis viesos. Piemēram, un mēs ar, ja jūs esat redzējuši Bridžitas Džonsas tā pēdējo daļu, kur sarunājās tā moderātora ar to režiju, tur ir mums tieši tas pats arī notiek. Un mēs komentējam to jauno puisi, tur nu, dažādi jaukiem vārdiem apveltam viņu, un tad teikšu, šis jaunais puisis saka, Kristīne, mans sapnis ir piepildījies. Es saku, jā, kāds? Viņš saka, kad es mācījos pirmajā klasē, es uz jums skatījos. Un tagad es esmu šeit. Es vienkārši... Kolosāli. Un ja vēl austiņās tajā brīdī ētera režisors visu papildina, tad nebrīnieties, ka kāds no moderatoriem ētera laikā apsmējas. Tas ir tikai tāpēc, ka kāds kaut ko iespējams nepieklājīgi tajā brīdī saka ausīs. Nākamā lapiņa. Okay. Televizorā tu stāsti to, ko liek. Tagad pastāsti, kā ir īstenībā. O, jā! šis ir tas, ar ko diezgan bieži sanāk satikties kaut kādās situācijās. Man galīgi sakot, nav vēl atbildes, jo jebkur atbildi, ko es teiktu, droši vien tiktu uztvērta, kā nu, tu turpini mānīties čalīt, man liekas, sakot, ka nu, kā ir tā stāsta. Man liekas, ka... Nu, šis ir patiesībā nopietni. Mēs taču runājam nopietnes. Aci pret aci. Nu, pastāsti, kā ir īstenībā tomēr. Īstenībā ir vēl trakāk. Jā, tu nevar iedomāties. Sāko. Jā, ir jā. Tev jāvēl. Starp citu, man ienāca prātā, kad tu stāstīji par to pirmās klases pasākumu. Man ienāca prātā manas fobijas. Zinu, viena no... Bet es tikai pieklājīgāko te minēšu. Mana fobija ir nu, pārteikties. Kā jau daudziem tas mēdz būt. Un man ir vīzija, viena no tām ir ārkārtīgi pieklājīga. Tad, kad es lasu kaut kādu kriminālu ziņu, kur ir piespriests naudas sots cilvēkam, man vienmēr ir sajūta, ka es pateikšu nāves sots piespriests cilvēkam par to ātrumu pārkāpumu. Bet, un otra lieta, kad es visu sveicinu pirmdienas vakarā, man ir goda vārds. Katru reizi sev jāpiespiež, lai es nepateiktu pirmdienas vakarā, jo es, nu, cerot, fobiskā līmenī, tas man ir smadzenes. Es tevi varu nomierināt. Katru piekdienas vakaru redījumā bez tabu ir sūdzību dēlis, kuru mēs aizkulisēs saucam par sūdību dēli. Un man ir tieši tā pati panika, ka es vienā vakarā 100 punktu pateikšu tagad sūdību dēļa top 3. Bet jo vairāk jūs to sev atkārtosiet un no tā baidīsieties, jo ticamāk, ka tas piepildīsies. Sevi špikarī vienmēr tur uzrakstu 7 burtiem kaut kā. Jo, ne, bet īstenībā tas ir, nu tā refleksīva jau tā ir, mēs jau neesam te nopietnās sarunās, bet refleksīva tā ir, ka mēs jau īstenībā nelasam vārdus. Tad, ja jūs grāmatas lasat, jūs jau nelasat vārdus pa burtiem, jūs ieraugat vārdu, atpazīstat vārdu. Un ja tas vārds ir līdzīgs kaut kam, vai jūsu smadzenēs ir izveidojusies, vai draud izveidoties nepareiza asociācija, tad tur var... Es vēl vienu jautājumu, pirms jūs vēl klapiņas, gribēju pajautāt, vai ir bijis kādreiz tā, ka kāds ļaunprātīgi titru mašīnā ir ierakstījis kaut ko pilnīgi aplam, un jūs automātiski... Es to esmu izdarījis citiem. jo, piemēram, mums ir rūķītis, kurš degpunktā raidījuma, bet viņu tas, principā, ir oficiāli aizliegts smīdināt, tāpēc, ka viņš ļoti ātri sasmējās, un tas nav raidījums, kurā tu drīkst smieties. Bet es tā izdomāju, beigās taču var, vai ne, un es ierakstu špikaru mašīnā, tur, lai jums tur labs vakars, un es gribēju tikai pateikt, ka es esmu skaisti. Un viņš nolasīja. Viņš pateica, jā. Tu zini, tas ir tāda automātā, ka tu vienkārši uzticies, ka tur ir viss labi. Manam producentam niez nāga šajā jautājumā. Bet nu, viņš kā nu, bišiņ tomēr raustās, jo viņš nav pārliecināts, ka es nu, neiztaisīšu to feilinu un tiešām nepateikšu. Aiziet nākamā lapiņa. Jā, tava kārta.
Tā mēs mēdzam darīt arī raidījumu, ko neteikt ierakstā, mēs pārtraucam cilvēks pusvārdu. Jau gan labi, katru dienu kāds sapucē, tas ir tas, pēc kā es ilgojos, absolūti. Tāpēc man ir nu, tur trīs šitās te ziepes, ar kurām es mazgājos pēc ētera. Tā arī ir bērnu, tu dibens salvedis bija kaut kādu laiku, ne? Dibens salvedis bija visu laiku. Kas es nevaru? Tad vēmīgi virsūti. Jā. Ne, bet to pucēšanas ir, tas ir tāds ļoti... Nē, es pieņem tie, kur nu, tā kā pucētos vairāk ikdienā, tiem varbūt, ka tas varbūt būtu atspaidis tīri finansiāli, bet man tas ir zaudējums, jo man tās salvetes jāpērk ir. Nu, jā, es savukārt, jā, par mani arī to pašu saka, bet es arī parasti pēc ēteru uzreiz nomazgāju nost, jo man ir bijušas situācijas. Iedomājieties, es aizēju vakarā uz, vai arī pēc, no rīta aizēju, pēc tam brokstīs uz kaut kādu tur vietiņu paēst, kur ir pazīstams tas bārmenis, un viņš saka, ārprāts aizēju lūdzu nomazgāt to grīmu, vienkārši nevar skatīties, vienkārši kā tu izskaties. Zināt, kur arī tāds ritīgi atnāca kā no balles tādas jau uzreiz, bet un tad savukārt citreiz ir es cēstu tirgu, tāpat aizēju un tur ar tantiņām aprunājos kaut ko pērku, viņš saka, tu taču Kristīna esi. Es saku, nu jā, tu tāda kundze izskaties ēterā, te tāda normāla meitene esi. Es, kā jūs parasti braucu, nu, bez kosmētikas biežāks, tā jau tā kā Edijas bez kosmētikas. Man ir, tā kad bērni atnāk līdz uz darbu un viņi tur iziet cauri tai grimētā, tad man, nu, zin kā, man tur bērndārznieki viņi daudz ir un man kaut kā sanāk, nu, kad tā, tātad, nu, tur, meitiņa. Tikai nestāst bandāžā, ka tētis krāsojas. Mans tētis arī krāsojas. Es tas ir šeit darbā tikai televīzijā. Jā, neiesaistīšu šādās sarunās. Kas ko un kā. Nu, ko es paņem nākamā? Tā kā nav labi. Nē, man, es labprāt izvairītos no šī, bet tas ir tāds profesionālais, nu, bez kā nevar iztikt, diemžēl. Kādu labu sejskrēmu es tev varētu ieteikt? Ko aizkulis? Paldies par komplimentu, ziniet. Man jau likās, ka man nevajag. Nu. Vai taisnība, ka televīzorā jūs visi izskatāties ar rasnāki? Jā, es domāju, es nezinu. Piecojies. Nu, tagad jāveic. Mēs esam tievi, bet mēs iztamies rasnāki. Tā ir tā doma? Jā, nu, ka tāda žurnākajā televīzorā ap 3 kilogramiem vismaz rasnāki. Dzirdēts arī par 5. Jā. 10. Jā. Kurš kāds ir televizors? Nu, beidz, man... Stārpība bija, kad pārgāja no 4:3 tiem šaurajiem ekrāniem uz 16:9, tad visi pēkšņi pieņēmās to brīdi. Tā kā HD parādījās, tā lielā izšķirtspēja, tad man vaigos, man liekas, ka 5 kilo pienāca klāt. Grumbas. Tas nav vecums, es saku, tas ir HD. Tas ir televizors. Tas nav mans alus patēriņš, tas ir HD. Man ir gadījums, kad man viena kundze pienāca klāt un teica, bet jūs nemaz neesat tik resna. Fū. Labs. Tas ir tas brīdis, kad uzelpo. Bet jums nav nācies ar šo saskarties? Par garumiem laikam ir, ka domā, ka es esmu garāk, es nekā, kad izrādās, ka es esmu zems cilvēks. Jā, nu cilvēki, kas ir normāla auguma atšķirībā no manis, ja, viņi, nu, tā kā mani neierauga vienkārši parasti, jo viņi, nu, viņi uzskatīja, ka man būtu jābūt garāk. Ediju Bošu. Nākamā autumu kaut kādu. Edī, tev vēl kāda lapiņa? Jā, man kāda? Ir kaut kāda lapiņa. Un savukārt, kamēr Edīs ar Kristīnu pēdējās lapiņas vēl ņemam lāsa, pagadbišķīt, jūs pārējie apdomājat, varbūt ir vēl kāds jautājums, ko jūs gribat pajautāt, ko tad varbūt neteikt. Nē, es uzskatu, ka nav taisnīgi, ka mums tikai 5 minūtes. Mēs to varam palikt. Nē, mums vēl ir. Jo mums patīk parunāt. Kāpēc mūsu dzene projām? Nu? Es tev tur rakstīju. Nu, es negribu šo, nu. Vai tad tas ir darbs? Tev jau tikai jānolas tas, kas priekšā rakstīts. Nu, jā. Tā ir. Nu, kā ir? Nu, tā ir. Noliek man telefonu grāmatu priekšā, es viņu lasu, nu. Jānis Bērziņš 2032, nu kaut kas tur tā. Ja, un tu visu laiku labi izskaties. Nē, zini, man ir īstenībā, es kaut kādos brīžos taisnojos par to. Nu jā, nē, nu mums ir špikers, jā, mums ir špikers, protams, ka mums ir špikers. Bet es viņu rakstu, pārrakstu, nu tas ir mans darbs, es tur cakinu to tekstu tur stundām ilgi. Un tad kaut kādā brīdī es sapratu, ka pietiks taisnoties. Nu lai ir tā kā ir, nu tas nu, tā ir, nu. Un tev, Kristi? Kā ļāva nevis darbs, nu, tā, tas... Nu, līdzīgi jau. Tu iepriekšējā vakarā pastrādā kādas 3-4 stundas, un tad nākamajā rītā celies 4:00.
vai cerēs pirms četriem, atkarībā jāmazgā mati, tad 10 minūtes agrāk ceļās. Nu tad un tad, nu tā, nu nav, tikai atnāk nolas. Pilnīgs viss šokolādē mums tur, es tev saku. Es nesaprotu, par ko mums naudu maksā vispār. Nu par to arī acīm redzot. Paga, vadība klausās tagad. Es pieņemu par skaistumu. Bet starp citu ir, es nezinu, vai arī jūsu raidījumā ir tāda vienošanās, bet raidījumā bez tabu mēs sadalām tas, kurš kādu tekstu sarunu virzīs tālāk, tas strādā un otrs dara to grūtāko, vienkārši sēž un labi izskatās. Jā, smukais un gudrais, laba kombene. Man ir lapiņa. Nu? Tā, man lapiņa ir tāda. Jūs taču pie galda sēžat žaketē un šortos basām kājām. Es atzīšos, ka es sēžu basām kājām vasarā, bet man ir kaut kādas tur vikses laikam, arī vasaras laikā. Bet... Par apakšu vēl ir runa vai par ko? Nu, jā. Par šortiem? Šortiem. Nu, mēs kopš mums rāda pilnekrānā, tad mēs sēžam visā tērpā, vai ne? Nē, nu, televizijā tas specifika, ka mēs būtu īpaši karsts dēļ viskaut kā. Nu, ja ir ārā karsts, tas studijā vēl divreiz karstāks. Un nosvīst, tā kā sivēna astam galīgi negribās līdz ar to lielākā daļā gadījuma. Ja nav vienīgais, bet man tas nespīd, jo man tur pa to mēli jāstaigā. Man pilnā šitajā te ar visām biksām redz. Bet tu pamēģini varbūt kaut kāds moderns, tas ir pēc būs celītim kaut kāds vai īsāks šortiņš. Es varētu ieteikt šito stilistam, bet man liekas, ka nepiekritīšu. Bet vecos laikos tā bija, vai ne? Vecos laikos tā bija un ir bijušas reizes, kad, piemēram, operators kaut kur izskrien ārā un paliek tikai sporta lasītājs, piemēram, un tajā brīdī tā kamera kaut kā mistiski tā šļukt uz leju. Un viņš vienkārši, un es atceros tas, kad tas bija Lauris Lisbauskas, viņam tāds šorts, un viņš vienkārši tā lēnām arī līdz ar to. Līdz pašai lejai. Savukārt, man bija vienreiz tā, ka mums ir tāds, jūs zināt, kas ir rīrs? Nu, tas zaļš ekrāns, ja, kur, ja tu esi zaļā blūzītē vai tagad ir zilā, tad tas nav redzams, tas gabals. Ja. Un reiz es arī biju savās kaut kādās, savā kādā kleitā, bet nebija svārkos zilos. Un Grigals man saka, Kristī, nāc uz deju. Un viņš stādāja pie rīra un es saku, labi, man jau nav jāsaka. Es tur tādā lieliskā aizlidoju uz to deju un pēkšu dejoju un redzu, ka man dejo tikai rumpis, vienkārši tā apakša nav. Un tad vislabākais, protams, ir tas brīdis, kad es tā dejoju, tad es tā pastos kamerā un es to ieraugu. Ja? Tad tā seja ir viss dramatiskākā. Nu, paldies, vai ir kāds jautājums no auditorijas? Viens jautājums tieši tik laika ir? Nē, vairāk. Ir? Rokas, ceļam rokas un būs mikrofons. Mums vajag tevi dzirdēt. Tā, pacel māja rokas, tūlīt tev metīs ar bumbu. Stopus. Reku, velospēdru. Mēģini trāpīt pa velospēdru. Nebūs. Ir, aiziet, mēs tevi dzirdam. Kas visvairāk patīk strādāju televīzijā? Tas, ka... Nu, gan uzdevu, ne? Meitenes. Nu, jā. Šitais bija jautājums, par ko mēs bijām samaksājuši, vai vēl nē? Vēl nē. OK. Kas vislabāk patīk? Man patīk cilvēki. Visi tie, ko mēs ikdienā satiekam, ko mēs pieredzam, tie pieredzes stāsti un tā interakcija vai tās... Tās sajūtas, kas mums veidojas visiem kopā, gan ar komandu, gan ar tiem cilvēkiem, kas ir otrpus ekrāniem. Ņemot vērā, ka televīzija auditorija skrīt, nestāstam šo mūsu priekšā. Man patīk, ka es pazīstu visus 5 cilvēkus, kas mūs skatās. Un tā kā man mamma aizmiegt, man ir 4 cilvēki auditorijā, bet... Tavējā, manējā. Arī manējā. Mēs esam kārtīgs masu mēdīs. Un var būt pilnīgi iespējams arī Roberta Blasa un Sergeja Medveģeva mammas skatās, jo mēs mums ir rotācija šeit nomainās. Paldies jums. Edijs Bošs un Kristīna Vārkula. Es nekur neju. Un paldies jums visiem, jūs esat forši. Paldies. Bet tagad mēs turpināsim. Man gribas gandrīz pajautāt, kurš skatījās seriālu Rexis. Sen atpakaļ, tas ir arī jautājums slēptais, cik jums gadu, bet šeit, kāpēc es to pieminu, šie ir cilvēki, kuri strādā pilnīgā tandēmā, tas arī ir pilnīgi tāds pārinieku variants, žurnālists un operators. Nav svarīgi, kāds raidījums, vai tās ir ziņas, vai tas ir bez tabū, kā Roberts Blass. Sergejs mums ir multitaskers, kā mēs moderni sakām, viņš strādā visās jomās. Jā, nu lūk, tā kā tagad mēs uzzināsim, ko neteikt viņiem. Jums, jā, lapiņas. Ir jums jaunas pildītas. Skatītāji arī noteikti var gatavot jautājumus gan korespondentam, žurnālistam, gan arī operatoram.
Cik jums kariņš maksā, lai jūs pandēmijas laikā stāstītu? Au, pats pirmais un pats labākais. Nu? Sakiet. Nu, tā pandēmijas laikā tā bija ikdiena, ka mēs kaut kur devāmies, piemēram, aizklapēt Rēzeknē sporta zāli. Tur mums samaksāja kariņa vienotības Rēzeknes nodaļa. Un, nu, kopumā visu Bet laiku... Cik tas jau interesē? Nu, skaitīs neesmu pagaidām. Bet tā pie turības ir izdevies tikt? Nu, hipotēka citi kredīti vēl tomēr uz maniem pleciem. Nu, tur kariņš nav iesaistījies. Nu, kā tev zarīt? Es neko nesaņēmu. Ko tu darīji? Es tikai filmēju. Bet nē, nu nopietni, citādāk varbūt tas ir tiešām jāatbild vienreiz par visām reizēm uz šo jautājumu. Nē, nu noteikti mums neviens nemaksā, lai kā arī gribētos kādam piedāvātu, mēs nekad neņemtu un lūdzu nevienam neprasīt manu bankas kontu. Bet ir bijis tā, kā arī cilvēks, pie kura tu aizbrauc? Ir bijis tā, jā, ir bijis tā kad mēs aizbraucam. Nofilmējam un tantiņa bez maz vai veca kaut kur laukos ver vaļā maku un saka, cik man ir jāmaksā. Vai jums vai pietiks tur degviela atpakaļ tikt no Aglonas, es nezinu, kaut kur, piemēram. Nu, tas absurdi skan, bet tiešām tā mēdz gadīties. Cilvēki uzskata, ka tas ir mākslas pakalpojums. Ir tā, mums bija pirms pagājušajām pašvaldību vēlēšanām Gulbenes pusē jāveido stāstu un jāatrod vietējie uzņēmēji, ko viņi domā par novadu nākotni, kāda vajadzētu būt tā perspektīva. Un tu zvani lielam uzņēmējam, viņš saka, nē, paldies, man reklāma šobrīd nevajag. Un tu saki, nē, tas nav mākslas pakalpojums, un viņš ir pārsteigts. Un tas ir tas bēdīgais, šī tā bēdīgā notas mūsu smieklīgajā raidījumā. Diemžēl ir cilvēkiem šis priekšstats. Un, nu, var jau būt, ir kāds, kurš saņem. Vienreiz mani pat sadusmoja tas, ka bija tāds turīgs cilvēks, kuram bija reāla problēma, bet viņš tur baigi kaut ko uzstāja, ka viņš grib maksāt, un tajā brīdī es pat pateicu, ka es to stāstu neveidošu, un iztērējām vienkārši laiku nofilmējot to interviju, un beigās viņš baigi uzplījās, ka viņš grib maksāt. Nu ko, nākamā lapiņa? Es jau izvilku. Jā, kas tev tur rakstīts? Operātori ir tikai Džeki, meitenes nefilmē. Nu? Pie mums jau tā ir. Nu, tur arī ir Džeks. Starp citu drīkst atbildēt? Jā. Pandēmijas laikā mēs daudz strādājām no mājām, un sieva man bija operators, kura filmēja, kā es runāju kaut kur, nezinu, piefilmēja daudz, ko ļoti interesanti. Bija sieva arī ir tribīnēs, ne, bet... Tas bija grūti? Jā, man arī liekas, ka operātora darbs ir smags darbs, un tieši tāpēc ļoti reti, dāmas izvēlas. Nē, bet ir. Bet ir, protams. Latvijā nav tik populāri, bet ārzemēs redzēt. Bet kas svarīgākais, piemēram, tajā pašā Eiropas parlamentā, tur Džeki pienes kameru meitenēm. Un viņa filmē, un tad viņa arī aiznes viņu. Starp citu, es arī atceros, hokeja čempionātā Zviedrijas komanda bija divas sievietes, viena operātora, otra korespondente, un tur tas tandems veidojas. Bet te izskanēja, tas ir smags darbs. Ir vērts pateikt, cik smags, Sergei, esi svēris to savu komplektu? Nu, tādu pilno, ja tu paņem atsterotāju līdzi, gaismu. Tad vēl paprastāju, tu gaismu paņemsi, divus mikrofonus, divas kameras varbūt vēl. Nē, nu vien... Interesanti, es bieži vien Sergejam prasu, man paņemt statīju, viņš man atbild paņem kredītu, jo viņš negrib, lai es nesu viņa aprīku. Pagā, mēs kāpām uz jumta, es nesu tev statīju šonegai. Kad es paņemu kameru vienā rokā, man liek pretsvaru otrā pusē, lai mani nevelk uz vienu pusi. Tāpēc... Nu, bet tad svarā aptuveni, cik varētu? 12 standartā. Okay. Ir īpaši uz vienu pusi, vai ne, kad tas viss ir sakraus. Nu, tas tā, labi, braucam tālāk. Nākamais jautājums Robertam. Kurš ir galvenais, operators vai žurnālists? Jā, kurš ir galvenais? Kuram vairāk maksāja? Nē, nu mums ir noruna, ka mēs nerunājam par naudas lietām savā starpā. Korporatīvā noruna. Jā, mums ir parakstīts līgumā, jā. Nu, bet kurš ir galvenais? Jūs braucat... Es filmēju, es stūrēju, tātad jau divi pret viens. Es operātors sauc par šoferātoriem. Jā. Mēs sazvanījām un izdomājām. Mēs dodam komandu un braucam. Tad kurš ir svarīgāks? Žurnālistam nav varas par mani. Man ir savs priekšnieks. Jā. Atkarībā no operātora ir, kā tu izskatīsies. Labi vai slikti? Vai viņš tevi noliks kaut kur gaismā, tā riebīgi un tādā masā mēnā, vai viņš tādu maigu gaismiņu uztaisīja? Operātori atšķiras. Vieniem patīk, ka viņiem sīka līdz smalkumiem izstāsta, kas būs jāfilmē. Nezinu, viņi pat citreiz ir dusmīgi, ja nestāsta.
Un viena ir pasaka, ka nemāci man strādāt. Nu, labi, nemāci strādāt, pastāvēšu maliņā un nu, piefilmēs. Kaut. Nē, ir vēl trešā kategorija, ka tu pasaki nelielu manā galvā, jo viņš jau zina, ko es darīšu. Nākamais. Nākamais. Ja tev rokās kamera un mikrofons, tad jau visas duris ir vaļā. Koncerti un vispārējais ir bez maksas un tā tālāk. Ā, tad mēs varam braukt uz Donu, ne? Pavēlti, tiksim. Jā. Ir tā mēdz cilvēku uzskatīt? Nu, cilvēki domā, ka mums ir kaut kādas privilēģijas iespējams, bet nu, es nezinu, es varētu pieteikties par grupiju kādai rokgrupai un braukt līdzi. Es nezinu, ja kāds paņems, tad labprāt. Atvaļinājums drīz sākas, bet nu... Bet kopumā, jā. Nu, bet būsim godīgi, Robert. Ja, nu, jāpiesakās, ja kurā gadījumā kaut kur ir, tur tā nevar atnākt vienkārši. Un no otras puses, ja tu ej, ir operators ar kameru, ir tev rokā mikrofons, un tagad... Un ja pamodē, es nebūtu mikrofons, jūs tikai sliktu taisat, jūs neko nevar taisat. Un pamodē, lai tagad divas situācijas iet vienkārši, Roberts, un tad iet Roberts, kuram vēl ir operators līdz un mikrofons, kas mainās. Jā, tas nozīmē, ka Roberts strādā tajā dienā. Jā, mēs jau baigi nebaudām tos pasākumus tā, ka nu, aliņu tur neiedzersi, baigi pārmērīgi. Pieķersimies vārdām pārmērīgi. Nu, bet... Tas jau ir pēc darba laika, baigi arī negribās. Mēs cenšamies ātri, piemēram, tad safilmēt, kaut ko saintervēt un tad palikt uz to pasākumu. Iespējams. Nē. Bet tad tas tomēr ir tāds mīts un stereotips. Protams. Nākamā lapiņa. Par ko jūs runājat, braucot uz filmēšanu? Oi. Par to zina tikai video reģistrators. Par to zina video reģistrators un iespējams tā noklausīšanās ierīce, kas ir atstāta no priekšniecības iespējams. Bet aprunājam pilnīgi visus, sižetu varoņus, priekšniecību. Pēc 10 minūtēm, kad nomēnēs tas pats, ko mēs aprunājām, viņš jau viss kārtībā. Jā, mēs citreiz nu, jau saprotam, ka būs saudabīgs cilvēks mums pretī ierodoties filmēšanā. Un tad mēs modelējam situācijas, ka kāds viņš varētu būt tas cilvēks, kā ar viņu uzvesties. Un citreiz domājam, vai šis stāsts ir tā vērts, lai to taisītu. Tiešām, ko mēs ēdīsim? Ko mēs ēdīsim, jā. Es tieši gribēju teikt, mazāk par darbu mēs tajā mašīnā runājam. Es nezinu, kā jūs, Robert, bet man liekas, mēs esam pārnājuši pilnīgi visu. No dzīves uzskatiem, ģimenes stāvokļa, gaumēm, hobijiem. Visu, ko es vēl šurp braucot māsai, teicu, ka man liekas, ka filmēšanas un operators ir tas cilvēks, ar kur vispār dienā visvairāk paved laiku runājot. Vienkārši pat ģimenē nesanāk tik daudz Un man liekas, laika. Ka operatori arī ļoti daudz zina par korespondentiem un korespondenti par operatoriem zina daudz. Un tas, ko vēl es gribu teikt, es to vienmēr esmu teikusi, ka es nekad negribētu būt operatora sieva. Un kāpēc? Tāpēc, ka, man liekas, operators ir maz spēja ietekmēt savu darba dienu un būšanu prom arī no mājām. Piemēram, Sergeja gadījumā Sergejs ir cik reizi jau bijis Ukrainā? 8. Nu, lūk, 8 reizes Ukrainā kopš kara sākuma. Jā, diena sākas, iekāpjam mašīnā, un tas ir tas brīdis, kad operators jautā, uz kurienu braucam. Mēs te vismaz esam modušies ar to domu, jo zvanījuši, meklējuši, plānojuši. Tagad tas ir fakts, jā. Jūs paralēli, es ceru, jau domājat jautājumus, vai ne? Jo mums tur iet uz galu. Pēdējais. Jūs to sešatas uz līdzenas vietas izdomājat, aiz neko darīt, noteikti, jā? Protams. Kā top sižets, Robert? Īsā versija? Īsā versija ir tāda, ka mums katram pirmkārt ir sociālo tīklu konti, kur mūs uzrunā iedzīvotāji. Mums ir redakcijas ēpasts, pasta kastīte, audio, kur ierunā cilvēki. Bet bieži vien arī tiešām citreiz ir tā, ka mēs izdomājam. Nevis izdomājam, bet mēs kaut ko redzam, atrodoties uz vietas, un bieži vien tas spontāni pamanītais kaut kas ir krietni labāks beigās nekā kaut kas tāds super iepriekš plānots. Viens gadījums Rēzeknē, mēs tur Rēzeknē par kaut ko veidojām stāstu, pienāca sieviete klāt, ratiņkrēslā teica, Klau, es netieku no un uz mājām, man nav pat uzbrauktuvis ar ratiņkrēslu, jo iedzīvotāji nedod atļauju, vajag tur vairākumu savākt. Mēs lūk aizbraucām pie viņas, nointervējām,
Un beigās tas izvērtās ar to, ka man pirms kaut kāda mēneša Rēzeknes iedzīvotāji atrakstīja, sakot, ka paldies, Robert, man ir uzbrauktuvē uz mājām, jo līdz tam viņa bija iesprostot mājās. Un vēl mēs ar šo visu panācām to, ka tiek grozīts likums, un vairs nav vajadzīga kaimiņa piekrišana šai lietai. Proti, ja būvvalde atzīst, ka tas ir droši, tad tur nevienam citam nav jājaucās ar savu dīvaino viedokli. Kaut kā tā. Tā ir atbilde visiem tiem, kuri saka, jūs jau tikai to slikto rādāt, parādiet kaut ko beidzot arī labu. Jums ir vēl kāds jautājums? Nē, bļodi ir tu. Vai ir skatītājiem jautājumi? Jūs iespēja. Jā, redz, kur ir. Kur tur pašā priekšā. Tā, kur ir mūsu kvadrāts. Zilais kvadrāts nāk, ķeram. Ir. Kaļāk? Man bija tāds mazs jautājums. Vai jūs kādreiz esat nokavējuši intervijas vai filmēšanas? Vienreiz kaut kad ielējām nepareizo degvielu un nevarējām pabraukt tālāk. Mums bija arī labs variants. Mēs braucām uz balviem un atkal aizpļāpājāmies tik ļoti, ka atklājām, ka Latvijā ir divi balvi. Un tas bija diezgan apkaunojoši, tad, kad tu aduries kaut kur tur Daugavpils tuvumā un ierauj robežas sargus. Nu, neko nokavējām, jā, bet visu beigās jau paspējām. Bet to var uz vēzi novelt vaini, jo jūs bijāt uzlikuši balvus, jūs taču braucāt pēc vēza. Jā, nu, jā, bet vajag paskatīties uz ceļuzīmēm, bet mēs bijām tik ļoti aizņemti sarunājoties, un mūsu producents ir no balviem, un viņš teica, ārprāts, kurš šādi brauc uz balviem ar 180 km līkumu. Bet, nu jā, bet paspējām, bet tikai tāpēc, ka nevajadzēja tajā vakarā to ēterā dabūt, nu tad vienkārši tā darbdiena bija garāka. Bet nokavēt gadās. Riepa pārsprākst. Ir dažādi stāsti bijuši nokavēt, tas ir viens, bet interesanti ir aizbraukt, nezinu, 200-250 km, un cilvēks vienkārši neierodas, piemēram, sarunātajā vietā, vai arī pasaka, ai, es nefilmēšos. Un tad tu sāc uz līdzenas vietas izdomāt, ko ar to visu darīt. Vienreiz bija sieviete Daugavpilī, kurā ļoti negribēja filmēties. Viņa pagrieza muguru, griez muguru, un tad viņa man teica tā, ka, nu, lai man balsi neatpazītu, es varbūt kaut ko ielikšu mutē. Un ko viņa ielika? Viņa neielika, nu, mēs pierunājām, bet, nu, mēs ļoti smējāmies. Un mums bija ļoti grūti turpināt to filmēšanu. Bet, principā, droši vien, ka operators viena no frāzēm, ko bieži mēdz dzirdēt, nu, var nofilmēt man tā, lai es izskatos skaisti? Skaidrītē nepatīk, ka viņu filmē. No... Lai forši sanāk, nu, tā lai es forši. Kas ir forši? Smuki forši. Jā. Es zinu, ka citiem nepatīk, ka viņus no apakšas filmē, tad dubuldzots redzams. To tēmu es neizskars. Tas ir starp citu ļoti aktuāli laikam, jā? Ir īpaši meitenēm. Un aizskatījums uz mani. Jums nav. Nē, bet nu, ir, kam ir aktuāli, jā, ir kam tas ir svarīgi, jā. Un svarīgi, lai rēniņa un tāds filtriņš, tāds mīksts, lai tās grumbas mazāk redz. Un tur, nu, ir gadījumi bijuši, kad cilvēks tur vēl garumā un mums nav laika. Mēs tā tolerantīgi gribam pateikt, ka, nu, principā, nu, šis nav tā kā tas formāts, kurā mēs piedomājam pie tā skaistuma, bet, nu, tā ir. Bet, principā, droši vien jau, ka jums var teikt visu. Operatoram un korespondentam. Pilnīgi mierīgi. Paldies. Ko neteikt? Roberts Blass un Sergejs Medveģevs. Viens no mūsu superkomandas pāriem, kuri viens otru mainām mēs ikdienā. Bet šobrīd būs iespēja uzzināt, ko tad dara tie cilvēki, kuri rūpējas par to, lai mēs vispār kaut ko televizora ekrānā ieraudzītu. Un televīzijas programmas plānošana pārstāv Elīna Jēkabsone un Linda Vorobjova. Sveikas, meitenes! Tā, jūsu lapiņas ceļo uz jūsu toverīti. Un kāpēc raidījums, ko neteikt, ir tieši sestdienās? Lūk, tas ir ļoti labs jautājums. Tieši tas mūsu darbiņš. Lūdzu, jūs ņemat lapiņas pa vienai. Jūs jau rādāt tikai to, kas pašiem patīk. Jā, tā ir. Tā tiešām ir. Nu, patiesībā viens no tādiem
galvenajiem baušļiem, kad es atnācu strādāt uz televīziju, bija, man teica, tā, Elīna, ir viena lieta, kas tev patīk, un tad to izslēdz absolūti un domā par tādu plašāku auditoriju. Nekad nevar paļauties uz savu gaumi līdz galam. Nu, tā, jo tev jādomā plašākā kontekstā. Tā kā es teiktu, ka tā nav. Absolūti tā nav, jā. Man liekas, ja es radītu un liktu ēterā tikai to, kas man patīk, es pat baidos domāt, no kā sastāvēt. Bet nu, kā tad top tā programma, varbūt divos vārdos varat pastāstīt? Ja ne tas, kas jums patīk, kā tad jūs nosakāt? Nu, principā tas, kas interesē visvairāk skatītājiem. Mēs jau redzam pēc tā, ko šobrīd skatās, un tad jau mēs arī to arī paredzam, kas tad būs tas, ko mēs meklēsim un liksim tālāk. Protams, mēs redzam reitingus. Vienmēr viss un ir par un ap datiem, no tā viss sākās. Un otrs arī, nu skaidrs, ka mēs mēģinām maksimāli jaunākās lietas parādīt. Ja ir kādas jaunas filmas, jauni seriāli, kas ir pašmāja produkcija, mēs maksimāli to mēģinām plānot ēterā. Protams, ka viss atdurās pret datiem dažādās Excel tabulās, bet nu, tas ir tas, kā mēs strādājam. Un protams, nu, ir klasika, un to skatās. Un lai vai cik cilvēki teiktu atkal, jā, bet jūs to skatāties. Viens pats mājās, vai ne Ziemassvētkos, tā varētu būt viena no šīm klasikām. Man liekas, ja viens pats mājās nebūs uz Ziemassvētkiem, tad gan visi pamanīs, ka kaut kas nav kārtībā. Agrāk, starp citu, bija stacionārās telefons pie programmu plānošanas nodaļas. Nu, tad bija ļoti daudz komentāru. No tā vien varētu kādu pāris desmit, ko neteikt, raidījumu tapt. Nu tā, es tad lasu nākamo. Nu, cik ilgi to ugunsgrēku vēl rādīs? Rāda vēl vispār? Jā? O? Principā es varu pateikt, ka ugunsgrēks ir nemirstīgs. Viņš bija, ir un būs. Un kamēr vien skatīsies televīziju, tikmēr būs ugunsgrēks. Un jaunā sezonā arī būs. Tieši tā. Un ugunsgrēku jūs varat noskatīties naktī, pa dienu, mūsu web platformās, visur. Un tieši tā. Jaunā sezona būs. Es redzu, ka tu gaidi. Būs arī informācija, seko līdzi. Bet šis ir jautājums, ko jums ierodoties, nu, neformālās draugu ballītēs mēdz uzdot, ja? Jā, protams. Šis ir jautājums, kāpēc kaut ko rāda, kad kaut ko filmē, tad ir par aktieriem jautājumi, protams, pilnīgi vienmēr, tad ir par filmām, it īpaši, ja tie ir Jāņu un Ziemassvētki, kad parasti ir šīs neformālās ballītes un rādu salidojumu, pasākumu, nu, tad tā ir klasika. Ja pirms kaut kādiem 5 gadiem es mēģināju vienmēr pamatot, pastāstīt, tad tagad es vienkārši, ja? Jā, tā ir, un viss. Bet vēl viena niansa, kas pēc atklājās kaut kādā draugu lokā, ir tā kā jautājot, kā, cik tad ilgi var to rādīt, bet tad, kad pavisam, vai tu skaties, nu jā, es jau tā kā skatos un sekoju līdzi, nu bez tā jau nevar. Labi. Kad beidzot būs kāds normāls raidījums? Jā, šis ir vienkārši top. Es kādu laiku strādāju tieši pašražoto raidījumu nodaļu vadīju. Nu, tad tas ir ļoti aktuāls jautājums. Un visvairāk man patīk tas, ka tiem cilvēkiem nepatīk. Viņi skaidri zina, kurš no raidījumiem nepatīk. Un tajā mirklī es vispār neskatos. Es zinu, ka tāds ir, bet neskatos. Un tad tu tā kā lēnām sāc stāstīt, runāt kaut ko, un viņi zina līdz pēdējai detaļai to raidījumu, ko viņi neskatās. Tā kā tā arī ir tāda žanra klasika. Jā, un parasti tad, kad vēl uzjautā kādam, kas tad ir tas, kas būtu, nu, ko skatītos, kas tad ir tas, kas patīk. Ne, nu, kā jau patīk arī tas, kas ir. Nu, tā kā žanriski tur viss ir, bet jā, vienkārši viss slikti dažkārt ir jāpasaka. Baigais jaunu darbs, visu dienu skatīties televizoru. Jūs skatāties vispār pašas to televizoru, ugunsgrēku piemēram? Nu, ugunsgrēku nē, bet man principā televizors fonā iet, laikam, nepārtraukt, jo īpaši darbs no mājām iet, bet es jau sapratusi, ka es neskatos televīziju kā tādu. Es vairāk pievēršu uzmanību tieši niansēm, detaļām, kad reklāmā kaut kas aizgāja ne tā vai raidījumā kaut kas ir tā. Es vairs neprotu daļu savas profesijas skatīties televizoru tādu. Bet jā, nu, baigais darbs, nu, tāds ir tas darbs. Jā, var visu dienu filmas skatīties, lai saprastu, kas ir vajadzīgs. Var visu dienu kaut kādu seriālu skatīties, lai saprastu, vajag viņu
visiem pārējiem parādīt, vai ne? Bet tā arī ir, ka principā viss, kas aiziet ēterā, kāds ir jau pirms tam to visu redzējis? Pilnīgi noteikti, jā. Jo lai mēs varētu kaut ko vispār ielikt, mums ir jāsaprot, vai šo var rādīt, un vai šis nosacīti tāds filtriņš, ko mēs izlaižam caur sevi. Jā. Tad jau filmu vakari pie jums, ne? Popcornas draugi. Filmu dienas veselas. Filmu dienas, jo vakaros vairs negribas tās filmas nemaz skatīties. Jo vēl ir ļoti interesanti, man liekas, ir tas, ka tu skaties to filmu, seriālu, raidījumu. Viens ir tas, ka tu domā, vai tas patiks auditorijai, nepatiks, bet vēl ir jau ļoti daudz likumdošanas dažādi punkti, kas tev ir jāsaprot, jāredz, vai to drīkst vai nedrīkst, pulkstens cikos drīkst, kurā kanālā to drīkst. Tā kā nav jau tā, ka tu tikai noskrīnē to filmu, seriālu, liekas, un šit saizies. Nu, meitenes no iepirktās produkcijas nodaļas, tur es abrīnoju, jo tur vienkārši saturs iet plūsmā, viņas jau ir iemācījušās caur pat diagonāli visu skatīties. Pašražotajā saturā ir mazliet sarežģītāk, jo tur ir arī, viņas skatās tiešām no A līdz Z un pa sekundēm raksta producentiem un režisoriem, kas ir jāmaina. Tā kā, jā, un par to televīzijas skatīšanos es piekrītu, es pieķēru sev pie domas tajā mirklī, kad bija dekrēta atvaļinājumā, ka es skatos televīzoru jau citādāk. Tā kā, man kaut kas tā kā aizķer, bet tad, kad es atpakaļ darbā, tu jau nespēji skatīt, es domāju, tā kaut kas nav nofilmēts, tur kaut kas neaizgāja, viņi gan interesanti dara, tā kā, jā, tā ir tā specifika. Man šķiet, ka vēl divas. Man ir superīga ideja uztaisiet tādu šovu. Jā, tā ir. Tās ir divas kategorijas. Cilvēkiem viens ir ballītais, kad ir mani baigi labā ideja un zini. Un tas parasti ir kaut hobiju saistīts. Pēc kura dzēriena ballītais tas notiek? Tas ļoti atkarīgs no cilvēkiem. Ir arī pēc bezdzērieniem vēl. Un tad ir tās, ka tu tā... Pieklēps pēc klausies, protams, to šo ģeniālo ideju. Tā ir, bet ir arī otra daļa, kas raksta tiešām jau idejas mums uz ēpastu, un jau tur ir kaut kāds pamatojums lielāks. Un ir reizes, kad gadās no šīs idejas, nav bijis gluži raidījums un šovs, es tā nevaru atcerēties, bet ir kaut kādas idejas, kas ir realizējušās citā kontekstā, pilnīgi noteikti, tā kā ir divu veidu, bet balīties, bet protams, viss sākot ar kaut kādām par mani, tad par manu ģimeni varētu seriālu taisīt, tā ir klasika. Ja saistībā ar iepirkto sasturu vairāk ir jautājums, kāpēc jūs nerādāt šo filmu vai kāpēc jūs nerādāt šo seriālu Netflixā, taču ir šāds superīgs seriāls, kāpēc jūs tad viņu to nepērkat un nerādāt, bet jā, tad vienmēr tu tā pamai, jā, labi, paldies par ieteikumu, laba ideja. Bet nevienmēr viss jau ir pieejams. Bet, Zīngs, man liekas vēl ir tā, ka cilvēki saka, kāpēc nav tā filma vai seriāls vai jebkas, un tu pēc tam saka, bet mums ir tas, jā. Labi. Tad kāpēc nav tas? Jo vienmēr jau var atrast to, kā nav. Protams, un tā līdzīgi kā gan Sērgejam, kad uzfilmē forši, tad tāpat ir mums parādi kaut ko forši, uztais kaut ko forši, vispār nav forši. Bet kas ir foršais? Nu, es nezinu īsti. Tas, kas kaut kur citur. Jā, šī ir klasika. Kāpēc tik daudz reklāmu? Reklāmas pauzē aizmirsu, ko skatījos. Nu, principā, nav reklāma, nav satura, nekāda, jo, jā, tas ir kaut kas dzirdēts ļoti bieži, ka par reklāmas pauzi aizgāju teju, uzvārīju un visu, ko vēl paspēju izdarīt, bet jā, tad dažkārt es vienkārši piekrītu, dažkārt es mēģinu skaidrot komerctelevīzijas būtību, kas ir reklāmas un kāda to nozīme, bet lielākoties jau vienkārši, skatāmies ierakstā, tad pārtinām to reklāmu. Linda, tu drīkstēji, kādā ierakstā? Jā, es domāju, tu drīkstēji šo teikt, gan jau cilvēki paši atraduši. Un man liekas, ka jāizmanto šis laiks, jo mēs visu laiku sakam, ka mums nav laika, mums tik daudz, ko mēs nepaspējam izdarīt. Jūs varat to izdarīt, redz, ja jau var dušā iet, var maizītes uztaisīt, var vakariņas uztaisīt. Nu, vai nav fantastiski tāds darba apvienošanas rituāls? Nu, lieliski! Jā, bērni nolikt gulēt vēl kaut ko pietiks reklāmas pauzes pilnīgi, jā. Un vēl jau tie pārspīlējumi, protams. Nu, jums jau tur 25 minūtes tās reklāmas ir. Cik gara var būt reklāmas pauze? 12 minūtes. Stundā. Maksimums. Stundā, jā. Nu, reka, nemaz nav tik daudz, un ja vēl sadala divās reklāmas pauzēs, vismaz parasti, vai ne, apmēram 6? Vai dažkārt trijās. Pat trijās. Nu, tad tas tiešām ir tik, cik līdz toaletē paspēt, varbūt, vai es nezinu ko. Un te ir tā cīņa parasti, jo tad, kad veido raidījumu,
vai ziņu dokumentālās filmas, piemēram, tad ir parasti būs tās divas reklāmas pauzes, nevar tā kā pirms vai pēc ielikt, lai mums tas saturs nelūst, lai mums labāks reitings ir, un tad tad lavīna aizvaļās. Jā, mēs tā varam izdarīt, bet tad atkal tā iepriekšējā pauze būs garāka, un tas ir arī tāds nebeidzamais ritenis. Tas jau nav tikai skatītāji tādā skatījumā, bet arī mūsu kolēģu, ka varbūt mēs varam kaut kā pabīdīt, varbūt mazāku, īsāku, tā kā. Oi, te es pati vainīga, te es esmu bijusi tajā otrā pusē, jo tad, kad tu veido saturu, tur piemēram bija Covid gads apkopojums, un tev režisoriski ir izdomāts kaut kāds cēlums un viss, nu, dramaturģija, un tev tas materiāls nav divas stundas garš, tas ir, nu, piemēram, 30 minūtes. Tev ir tik ārkārtīgi žēl, ka viņu kaut kur pārlauž uz pusēm un ieliek to reklāmu pauzi, un tev liekas, ārprast, tur viss man nobruka, un man tagad jāpārplāno, un tad mēs ejam un diedelējam uz šo galu un sakam, nu, lūdzu, nelieciet to reklāmu mums pa vidu. Varbūt jums ir kādi jautājumi? Par televīzijas satura plānošanu, programmu, varbūt kāds mīļākais, nemīļākais raidījums, seriāls, jebkas. Oh, rekurīr. Jautājums. Tā, un klucis, kvadrāts, lido pie meitenes, piektā rindā. Vai sestā? Vai sestā. Mani interesē cena kādai jaunai filmai, ko jūs pēc tam ieliekat programmā. Cik apmēram maksā? Cik jums šķiet, ka maksā filmu? Pa cik nāk? Nezinu, vai to var atklāt tā, bet pietiekoši daudz. Nu, amplitūdās kaut kādās aptuveni. Amplitūda, jā, mēs no varam pateikt. No 100 000? Tūkstoši, jā, noteikti 1000, jebkura filma maksā 1000, un tie var būt arī 11 000. Bet te mēs runājam par to, kas ir iepirkts saturs, par to, kas top šeit uz vietas, tur mēs laikam tos cipars vispār nespējam. Jo tie ir ārkārtīgi lieli, un mēs pamazām virzāmies līdz ar to arī pie mūsu nākamajiem runātājiem. Paldies jums, meitenes, liels. Paldies, Elīna Jēkabsone un Linda Vorobjova ir tās, kuras zina visu, ko rādīs televizorā šovakar, rīt, parīt un arī... Un jau rudenī. Un spēj pamatot, kāpēc tieši to rādīs. Bet nu ko tagad oriģināls saturs, šovu veidotāji un šovu vadītāji ir arī viena no mūsu sadaļām. Tā kā mēs aicinām Ilzi Ūdri, producenti, kuras stāvēs ļoti daudziem Latvijā zināmiem šoviem, Latvijas lepnums, X faktors, viņu pat noteikti varētu plašāk pastāstīt. Un, protams, Mārtiņš Spuris, kurš ir bijis ne tikai 900 sekundēs redzēts, bet arī kādā šovā, Balss maskā. Tā kā pajautāsim tagad par šo te izklaides saturu, kas to pašu mājās, kāda stereotipi tur valda. Sveiki, labdien! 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 Jautājumi ir vietā. Mēs esam gatavs. Sākam ar jautājumu? Ah, mums jāņem jautājums, pareizi. Ilze, varbūt, lūdzu. Nu, kolosāli. Slēdzu, kuri šovu gribi, visur vienas un tās pašas slavenības. Nē, tā nav. Mums, piemēram, ir X faktors. Mums ir Latvijas lepnums, mums ir bestabū, lauku sēta, tagad būs arī kaislība vasara. Mēs katru gadu radam droši vien vismaz 30 jaunas zvaigznes. Līdz ar to tas tā nav, ka visur ir viena un tie paši. Protams, ja runa ir par tādu saturu, kā piemēram Latvijas lepnumā ir vajadzīga kāda prominence, kura pasniedz kādam cilvēkam balvu, tad mēs šos cilvēkus izraugāmies ne tikai pēc tā, ka šis konkrētais cilvēks ir autoritāte tam, kurš saņem balvu, bet, protams, arī pēc tā, ka šis ir sabiedrībā zināms cilvēks. Un cik no liela mums visiem tā sabiedrība ir, tik daudz to cilvēku mums arī ir. Un jāsaka, varbūt arī reizēm nav taisnība, jo interesanti izlasot šo jautājumu, piemēram, Balss maskā, pēc abām sezonām es vairākas reizes no cilvēkiem dzirdēju, kad noņēma to masku, bet es taču nezinu, kas tas par cilvēku tāds ir. Līdz ar to tās visticamāk nav tās pašas slavenības. Tā kā, jā, es piekrītu Ilzei. Bet tu visus pazināt vai no Mārtiņa, starp citu? Nebija tas mulsais brīdis, kad tev būtu jāpazīst, bet es nezinu, kas mēs esam festivālā lampa, kur ir jādnā godīgi, vai ne? Nē, es neatpazinu. Nu, tā kā es nezināju visus cilvēkus, un par laimi man arī viņi, nu, nebija jāzina, jo visu šova laikā es arī tiku
turēts, kā lai pasaka, ēnā. Es nezināju arī, kas ir zem maskām. Es zināju burtiski 5 minūtes pirms brīža, kad novelk masku. Tad es uzzināju, kas tas ir par cilvēku. Bet par laimi man to pateica mans kolēģis Aleksis Vilciņš, kas ar scenāriju strādāja. Viņš man bija ausī visu šovu laiku, un viņš man to pateica tieši pirms. Nu tā, lai nebūtu tādi neveikli brīži, kādi pāris jau tādi gadījās, bet jā. Jā, es, man ir arī tāds projekts, kā gandrīz ideāls vakariņas, un ļoti bieži mums cilvēki uzdod jautājumus, no kur jūs varat atrast tik daudz cilvēkus. Un man ļoti, ļoti patīk tas, ka mēs neejam tādu stereotipu ceļu, bet, kā mēs paši sev esam definējuši, mēs drīkstam šajā raidījumā filmēt cilvēkus, kuri ir atpazīstami savā jomā, kas nozīmē tikpat labi atpazīstams dārznieks, atpazīstama medmāsa vai savā reģionā atpazīstams ugunsdzēsējs. Līdz ar to tas priekšstats, kuri ir atpazīstami un kuri nav, ir diezgan paplašināms. Bet, starp citu, cik vienkārši ir cilvēkus šeit, Latvijā, piedabūt, piedalīties šovos? Nu, tas ir atkarīgs no tā, kas tas ir par šovu. Nu, kurš ir viss izaicinošākais? Es atceros, mēs raidījumā bez tabū divas reizes paspējām uztaisīt šovs pirmais skūps. Spēles noteikumi bija tādi, divi cilvēki aizsietām acīm, tiek ievesti pustumšā telpā. Viņi skūpstās, pēc tam viņi saka, vai viņi satiksies viens ar otru, vispār vai grib redzēt vaigā viens otru, un pēc tam vai tur būs tālāk randiņš vai paliks kopā. Nu, divas reizes mums izdevās sarunāt cilvēkus. Nu, no tāda dalībnieku sadabūšanas viedokļa droši vien, ka iepazīšanās vai randiņu raidījumi ir tie, kas ir visizaicinošākie. Tas, protams, ir interesanti, ka nu, cilvēki lieto Tinderi un vēl kaut kādas aplikācijas un viss taču notiek. Bet tajā brīdī, kad tev ir jākļūst publiskam tajā savā vēlmē, cilvēki sāk kautrēties. Un ar valsts maskā kā bija? Nu, par piedabūšanu. Te būtu Ilze Jānsone, visticamāk, varētu precīzāk atbildēt, jo viņa bija šī konkrētā šova producente, bet cik es zinu, otrajā sezonā pavisam noteikti bija vieglāk piedabūt, jo cilvēki jau bija redzējuši pirmo sezonu un zināja aptuveni, kas tas ir. Pirmajā sezonā nu, bija cilvēki, kas bija tomēr jāpierunā, jo ne visi... Arī skatītāji ne visi uzreiz to formātu sapratu, domāju, kas tas tāds ir īpaši pēc pirmā raidījuma. Bet tad, kad tu nedaudz tā ieskaties, tu saproti, tu pierodi, tad jau viss ir krietni vieglāk. Tā kā, jā, īsumā, jā, otrajā sezonā bija krietni vieglāk dabūt. Paldies, tas mūs iedrošina, ko neteikt otrā sezonas filmēšana sākas jau tagad. Un jā. Es uzreiz varētu iemest vienu, ja kādam ir bail no jums lidot, tad jūs esat laipni gaidīti mūsu nākamajā filmā. Pēc četrām dienām man filmēšana ir cilvēkiem ar migrēnu. Tā kā lūdzu, ja kādam ir migrēna, pēc raidījuma pienāciet, mums vajag vēl dalībniekus. Man reizēm ir starp citu. Nu, lūk, vēl viens raidījuma dalībnieks. Man ir dalībnieks. Nu, ko vēlkam nākamo jautājumu? Tā. Kāpēc visi tie šovi tik dzelteni? Kādā ziņā? Bet tas ir labs jautājums. Nu, tas arī Ilze noteikti plašāk varēs izstāstīt, bet ir, ja es tā subjektīvi saku, es teiktu, kā kur šovs visticamāk, vai ne? Tas, nu, tīri no šova ir atkarīgs. Bet kāpēc visi tie šovi tik dzelteni? Ilzē lampiņa iedegās ir. Nē, nu, tāpēc mēs jau šeit esam, lai laustu stereotipus. Mēs nevaram noliekt, ka ir kanāli, kuros tiešām ir ļoti, ļoti dzelteni raidījumi. Nu, es nezinu, man liekas, ka TV3 kaut kādas pieklājības robežas ievēro. Man, nu tā ir mans sajūta. Protams, tur visādi gadās, bet šis arī būtu tāds precizējams jautājums, jo, ja piemēram, ir šaus lauku sēta, nu, šobrīd jau tas ir stereotips, nu, nu tas jau, nu, tas tur no lauku sētas, bet tie ir Latvijas cilvēki. Tie ir Latvijas iedzīvotāji. Nu, tādi mēs esam. Mēs mēdzam būt gan skaisti, darbīgi, gan arī iedzelteni. Un dažreiz mēs kameru priekšā pasakam to, ko varbūt, kad nu, nevajadzētu teikt. Un tā. Nākamā lapiņa. Ilze.
Vai es varu šodienas tiešraidē nofilmēties rīt? O jā, man šitā ir bijis diezgan daudzas reizes. Protams, augstākā pilotāža ir saistībā ar Latvijas lepnumu, kur vienā dienā uz konkrētām stundām vienā zālē ir jāsapulcina 20 slavenības, kuras piesaka kādu pasniedz balvu kādam, kādi 30 mūziķi un vēl 10 Latvijas lepnumu ieguvēju. Un tieši un vēl Latvijas prezidents. Lepnumā, jā, un arī prezidents. Un tas viss jāsaskaņa ar prezidenta dienas kārtību. Un man Latvijas lepnumā ir bijis tā, ka cilvēks jautā, vai es gadījumā nevaru nofilmēties? Nu, man tur īsti nesanāk, vai es varētu parīt? Un tad ir tāds milzīgs izskaidrošanas darbs, ka, ziniet, nu, mēs tur mēnešiem gatavojam, tur skaņojam cilvēku kalendārus, gatavojam filmas, nu nevarēs parīt to balvu saņemt. Es laikam ar šo baigi neesmu saskāries. 900 sekundēs viss ir tiešraidē, tur diemžēl neko nevar nofilmēt, jo būs dīvaini, ja es rītdien stāstīšu par vakardienas laikapstākļiem. Nu, es varu to stāstīt kā faktu, ka tas tā bija. Vai ne? Un tā vairs nebūs prognoze, tas būs fakts. Bet, jā, 900 sekundēs tas īsti nestrādā. Balss maskā mums, mēs rakstījām šovs, bet, jā, mums arī, kā Ilze teica, viss tiek plānots pa stundām, milzīgs darbs ieguldīts un īsti neko tur mainīt daudz nevar. Es vienīgi tieši pirms iznācienes varbūt pats pie sevis to domāju, jo tas stresa līmenis bija tik augsts, ka es domāju, nu varbūt rītdien, es rītdien jutīšos labāk. Bet re, te atspēko atkal vēl vienu stereotipu. Nu kā tu taču, Mārtiņ, katru rītu tur tiešraidē runā, nu kāds tev stress, tev jau tas droši vien ir vispār vienkārši. Tas viegli nāk. Tas tā kā izēst zupu. Jā, kas reizēm arī var būt stresaini, ja tevi steidzina. Bet jā, tas varētu būt tāds stereotips, bet man tiešām bija milzīgs uztraukums filmējot tieši Balss maskā. 900 sekundēs man arī bija uztraukums, bet tieši pirmajos ēteros, kas bija pirms aptuveni 3 gadiem, un tad viņš pārgāja, bet Balss maskā es atceros pirms katra iznāciena. Sanāca tā, ka pusstundu pirms iznāciena mani grimmēja. Tad es sēdēju pie tā spoguļa un visu laiku mēģināju sevi kaut kādā veidā nomierināt. Un tad, kad tu iznāc, tad kaut kāds klikšķis nostrādā un tev tas uztraukums vienkārši pazūd, jo tu sāc runāt. Bet uztraukums vienmēr, vismaz man, pirms iznākšanas, arī tagad tur stāvot, piemēram, tepat tās ārpus skatuves, ir uztraukums, viņš ir. Tu uznāc virsū un viņš vienkārši kaut kā pazūd. Bet es domāju, ka tam ir arī jābūt. Jo es piemēram, es tiešādi veidoju jau 25 gadus. Nav bijusi tiešraide, pirms kuras man nebūtu stresa. Jo tas, labi, tur var arī ar operatoriem vai pulcrežisoru zirgoties vēl 10 un arī 5 minūtes pirms tiešraides, bet pēdējās 2 minūtes ir tā, ka nu, katrs no cilvēkiem, kas strādā aizkadrā, ir aiziet pilnīgā fokusā uz to, kas viņam ir jādara. Viņš nezin, kā viņu sauc, kas pa dienu, kurš stāvs, kā sauc viņa vecākus. Nezin vispār neko, izņemot to konkrēto uzdevumu, kas viņam ir jāveic. Un tas ir ļoti labi, jo patiesībā tas cilvēks viens, kuru ierauga otrā kameras pusē, vai ne, viņš jau nav vainīgs, ja viņam pēkšņi ir atbalsts austiņā vai vēl kaut kas. Tas jau ir ļoti daudz atkarīgs no šīs te aizmugures komandas. Man vienreiz bija, ka Ģedards Ģelzis vēl vadīja ziņas, un viņam bija jātins špikers, jo sarunāts, ka viņam vienīgam ir pedālis, un es stāvu tur gabaliņu tālāk. Mani iepogā, bet man tas teksts nekustās, un es te domāju, kā man māt Ģedartam, vai ko man darīt, nu, respektīvi. Un tu jau tur viens kā muļķis esi te kadrā, vai ne, un neviens nesprūk, kāpēc tu nerunā, bet tur ir ļoti daudz cilvēku iesaistīts. Savā veidā šādi var lieliski, man liekas, improvizācija attīstīt, jo strādājot medijos un strādājot ar tiešraidēm un ierakstiem dažādiem, mēs mācāmies iziet no nenormāli dīvainām un sarežģītām situācijām, un tas vienkārši kaut kur nosēžās, un tas palīdz vienkārši dzīvē. Jo es esmu redzējis tādu epizodi, kad Mārtiņš atnāk 900 sekundēs no rīta stāstīt laika ziņas, un viņam izrādās vispār pat nav pielikts mikrofons, un tad ir kaut kādas 10-15 sekundes laika, lai to visu nomenedžētu, un lai tās laika ziņas arī uzzinātu. Un par to satraukumu man liekas, ka tas ir tik neizbēgami, tas lampu drudzis, ka bez tā nevar iztikt. Man pašai ir atmiņā stāsts Latvijas lepnuma ceremonijas laikā. Es pieteicu cilvēku, kuram pasniedz Latvijas lepnumu, jo es pati viņu biju arī ieteikusi.
Un man pirms tam bija atvestas divas kleitas, ko uzvilkt uz šo pasākumu. Es izvēlējos tādu garāku pāri, un es atceros, es stāvēju uz skatuves un runāju to, kas, ko es gribu pateikt, un vēl domāju, ak, Dievs, cik labi, ka es uzvilku to kleitu, kas ir pāri pa ceļiem. Neviens neredz, cik drausmīgi man trīc kājas. Un es domāju, nu labi, es zaļš gurķis, es neesmu pieredus pie skatuves, un es noeju nost, un pretī nāk Katrīna Pastrnaka, kura pirms manis runāja, viņa saka, Agnesīt, kā man trīcēja kājas. Tad ir kaut kādi brīži, kad arī pat rūdītiem un pieredzes bagātiem meistariem ir emocionāls lūzums, un Latvijas lepnums ir viens no tiem. Es varu atklāt. X faktorā es esmu tā, kur Markusam ausī pasaka, kurš turpina šovu un kurš neturpina šovu. Un, ak, Dievs, kādas man ir katru reizi bijušas bailes. Katru reizi es esmu tādā stresā par to, ka es tūlīt no šova izmetīšu kādu, kuram varbūt, ka ir pareizs balsu skaits. Tas ir diezgan traks moments. Tad vienmēr atceries, ka tā notika arī Oskara ceremonijā. Nē, tā ar, es negribu. Ar Lala. Tā es negribu. Jā. Jums ir Mēs, vēl kādu. Jā. Jā, mums nākamais. Jā. Un savukārt auditorija noteikti domā, kādus jautājumus šovu veidotājiem. Vai mana māsa var aizbraukt pēc Latvijas lepnuma balvas? Ja tie ir jautājums, vai tieši mana māsa var aizbraukt, tad es māsai Martai sveiciens. Es domāju, ka viņa droši var. Bet es mēģinu saprast šo jautājumu. Vai mana māsa, tas ir tā kā, vai kāds cits var kāds paņemt, cits? Ja? Wow. Nē, nu, Ilze? Jā. Tā ir. Var, ne? Nu, visa, tas nav tās. Visa televīzija ir darbs par cilvēkiem un ar cilvēkiem. Un jā, Latvijas lepnumā ir bijis tā, ka zvana cilvēks un saka, man ir tāds satraukums, es nevaru iet uz tās skatuves, es tur noteikti nokritīšu, es noteikti paklupšu, es nezināšu, ko teikt, es nezināšu, kur skatīties, vai kāds cits manā vietā var atbraukt. Un tad ir tāds izskaita līdz 10 un turpina pārliecināt to cilvēku, jūs izdarījāt labu lietu. Jūs kāds ir pieteicis, jūs sabiedrība grib novērtēt. Nu, nav versija, ka māsa var atnākt jūsu vietā. Bet šo bet, gadu laikā tā arī nav bijis, ka kāds ir cits tā kā saņēmis? Nē. Mm-hmm. Bet pēdējā Latvijas lepnumā bija gadījums, kad... Nu, gandrīz. Kad gandrīz. Jā. Ir vēl kāda lapiņa? Jā. Jā. Gan jau jūs zināt, kurš šovā uzvarēs, jo viss taču ir sarunāts. Par to pašu balsu maskā, vai ne, Mārtiņ? Jā, par balsu maskā arī līdzīgi tā varētu domāt, bet nē, es varu pavisam godīgi pateikt, nekas nav sarunāts, neviens nezina, kas uzvarēs šovā balsu maskā, un neviens arī to nezināja līdz pat pēdējiem brīdiem. Neskatoties to, ka mēs rakstījām ierakstā abas sezonas, mums vienalga abu sezonu fināli gāja tiešraidē, un mums bija nofilmētas divas alternatīvas versijas, bija īsts balsojums, bija īsta, nu tā kā tas viss notika pa īstam, jā. Bet par balsu maskām man ir tomēr jautājums, kā jums izdevās noslēpt to, jo, piemēram, es zinu šos stāstus, kur piedalījās viens no dalībniekiem, bija tavs maiņas partneris, 900 sekundēs, Māris Grigalis. Jūs abi bijāt līdz ausīm iekšā šajā procesā, un jūs abi tā, nu, Māris zināja, bet tu tā arī neuzzināji to, ka viņš, tajā brīdī, kad viņš noņēma masku, ja? Tas bija, man liekas, ka tas ir abu sezonu personīgi. Man lielākais pārsteigums, kāds man bija, ka Māris bija zem vienas no maskām, un es atceros tiešām, mēs ar Māri, nu kā, mēs ar Māri esam kolēģi 900 sekundēs, un mēs mainamies no rītiem, kurš tad strādās tajā arī tā un tamlīdzīgi. Un es Mārim rakstu, Klau, vai tu vari paņemt to nedēļu, jo man ir, nu, filmēšana, un tā, viņš tā, jā, vecīt, mierīgi, es tur, kā jau Māris vienmēr tādā čilā vēsā mierā, jā, es paņemšu un tamlīdzīgi. Un tad mums ir viss tā filmēšana, mums ir tas raidījums, kur atmaskojam planētu, un burtiski īstenībā ar Māri bija tā, tas man nebija pāris minūtes. Jā, es tagad pats monologā ar sevi runāju un domāju. Tas pat nebija tā, ka pāris minūtes pirms man to pasaka, bet ar Māri bija tā, ka man producents saka, tu zināsi. Es saku, bet ko man darīt, ja es nezinu? Viņš novilks masku un es nezināšu, kas tas pat cilvēks. Tu zināsi, tā ir viena sieviete. Okay. Un
Un, respektīvi, ir tas moments, tā kā ņem to nost, un viņš noņem to masku un pagriežās, un man bija, nu, pilnīgs, nu, nenormāls pārsteigums, un es vēl nevarēju attiet vairākas dienas pēc tā, jo tiešām mēs bijām sarunājuši, un viņš nabaks strādāja gan rītas, gan nāca filmēties šovam. Nu, lūk, tas ir Māris Grigals, dāmas un kungi, brīnišķīgs cilvēks, jā. Bet... Nu, protams, mēs ļoti bieži esam dzirdējuši to, ka viss ir sarunāts, bet mums jau no tā nav nekādas jēgas. Tā jau nav mūsu popularitāte, ko kāds iegūst X faktoru finālā. Tā ir dalībnieku popularitāte, līdz ar to pilnīgi bezjēdzīgi sarunāt. Nu, respektīvi, kāda jēga? Nav jēgas sarunāt. Jā, nav jēgas, jā. Bet no kurienes šis stereotips valda, no kurienes šādi jautājumi mēdz uzpeldēt? Cilvēkiem patīk sazvērestības teorijas, tā ir viena lieta, es domāju, uz to arī pavelks. Tā ir viena lieta. Tas ir tā patās, kā bez tavu kolēģi stāstīja par to, ka tu aizbrauc filmēt un tanti tev piedāvā naudu. Nu, tas ir cilvēku apziņā, ir tas, ka kaut ko par naudu var nopirkt. Bet mūsu gadījumā nu, tam nav nekādas jēgas. Tā, tur laikam vēl pēdējais jautājums palicis. Tā, kaut kas te ir, jā, labi. Vai jūs varat mani iemontēt tur, kur es nevaru paspēt? Tas ir līdzīgi kā ar to tiešraides filmēšanu rītdien aptuveni, jā? Vai jūs mani varat iemontēt tur, kur es nevaru paspēt? Cilvēkiem droši vien liekas, ka var tāpat kā Photoshopā ielikt. Statiskā bildē smuki izgriezt un ielikt video. Nu, tehniskā atbilde ir var. Nu, varēt jau var. Bet tad nekustēsies, ne? Vai tad būs tā kā Putinam visi šitie varianti, ka nu, rota ar mikrofonu ļoti, iet un tā. Ļoti sarežģīti. Nu, jā, nu, tehniski var, bet saturiski vairumā gadījumu nevar un tam arī nav jēgas. Bet ļoti bieži cilvēkiem attiecībā uz televīziju liekas, ka tas, kas notiek tagad. Iespējams, ka tas materiāls ir filmēts pirms 2 mēnešiem, vai, piemēram, tā kā Latvijas lepnumā, nu, pusotru mēnesi pirms ceremonijas top stāsts par cilvēku. Tas nav tā, ka tagad cilvēks uzkāp uz skatuves un tagad top stāsts par viņu. Tas ir ļoti ilgs tehnisks priekšdarbs, kas tiek veikts, lai kaut kas nonāktu ēterā, bet skatītājiem mājās viņa dzīvē tas ir tagad. Un no tā rodas sajūta, ka es kā dalībnieks arī varu tagad paprasīt, ielieciet man vakardienas TV3 ziņās. Tā, laikam, ja bļoda ir tukša, tagad jūsu kārta par šoviem izklaidi. Varbūt ir kāds jautājums? Patīk, ka visi vēdinās, tas ir tā. Visi jā. Vēdinās, tas ir pilnīgi saprotams. Vēdeklis ir veiksmīgākais pirkums šovasar. Jā, Mārtiņ. Kādas bija tavas sajūtas? Kurā vietā? Jā, ir. jā. Mārtiņ, kādas bija tavas sajūtas, kad tu lasīji Twitteri, kad gāji balss maskā? Tas ir izcils jautājums. Tu lasīji Twitteri? Man jāatzīst, tas es lasīju, un es domāju, nu nē, es jau nebūšu tas, kurš lasīs Twitteri, bet mana dabīgā interese bija paskatīties, ko tu vispār domā par šovu. Un nu tā godīgi sakot jāatzīst, ka... Es nedabūju baigi traki no Twittera, un par to man ir jāsaka liels paldies. Bet tās sajūtas bija tādas, ka varēja redzēt cilvēku, kā lai to pasaka, arī no katra raidījuma mainījās tā cilvēku uztver. Ja sākumā bija, kas tas tāds par šovu, tad nākamais bija, kas tie par dalībniekiem, tad tālāk jau bija, interesanti, kas ir zem tās maskas, un bija tāda evolūcija, varēja Twitterī lasīt, ka cilvēkiem aizvien vairāk iepatikās un sāka saprast, un otrā sezona jau bija krietni citādāk. Bet jā, ja konkrēti par mani, tad pirmajā raidījumā varu atzīties, man bija ļoti liels uztraukums skatīt, vispār kā uzņems, kā, jo es nebiju vadījis tādu līmeņu šovu, un bija uztraukums. Jā, jā. Bet bija labi. Mēs parasti sekojam līdzi nākamajā rītā. Lielākoties šovu tiešraides ir svētdienas vakaros, un pirmdienas rītā ir jāatver portāli un jāapskatās, cik ir komentāri. Vai ja ir virs 30 komentāriem, viss kārtībā, dati būs labi. Ko tur raksta, mēs vairs nelasam. Jo es esmu taisījusi arī tādu projektu kā Latvijas princese pirms ļoti daudziem gadiem. Es atceros nekas. Nekas pēc Latvijas princeses man vairs nepārsteigs. Super. Tad būs nākamā Latvijas princese.
Es domāju, ka nebūs. Nebūs. Tas bija savam laikam atbilstošs produkts. Bet pirms mēs noslēdzam šo sadaļu, ko vispār nozīmē būt šova producentam? Kas ietilpst šova producenta pienākumos? Varbūt var iestarpināt, bija tā filma, kur Jennifer Lopez kāzu rīkotāju tēloja, un tad viņai vienmēr bija tur kaut kāda diegas polīta, tur tāda ielocīta katram gadījumam, ja saplīst kāds tērps, varbūt tev arī kaut kas līdzīgs. Katru, tur bija laikam blašķīta, drosmei. Kas tik tur nebija viņai tajā arsenālā? Nu, tā tīri praktiski uzlādēts telefons, čekliste, aptieciņā, kompis, printeris, papīrs, marķieri. Kam visam ir jābūt līdz uz filmēšanu, bet tā ģenerāli, nu, tas ir galīgi nevienkāršs darbs, tāpēc, ka tas sākas ar idejas izstrādi. Ja tas ir formāts, kas ir kaut kur pasaulē bijis zināms, tad tas nozīmē, piemēram, X faktorā, tas nozīmē atrast trīs vietējos mūzikas speciālistus, kas būtu labi žūrijā. Tas nozīmē saprast, kāda vispār ir tā šova būtība, ko dara žūrija, ko dara vadītājs, kāda, kuram ir loma. Tas nozīmē taisīt pašreklāmas klipus, vākt filmēšanas komandu, plānot filmēšanas darbu, plānot montāžu un tad ēst kūciņas. Un tad uznāk pandēmija. Bet mēs ļoti labi tikām cauri. Pēdējā X faktorā neviens nesaslim. Super. Paldies. Maskā arī neviens nesaslim. jo jūs arī trāpījāt. Mēs bijām maskā numur viens, un mēs... Jā. Paldies šovu veidotājiem. Un tie bija Mārtiņš Spuris un Ilze Udra, kur ir, kā pati teica, vairāk nekā 20 gadu producējusi visdažādāko šovu Latvijā. Un tagad es aicinu uz skatuvi kolēģus, kurus iespējams kāds vai gan nepazīst, bet viņu balsis jūs noteikti atpazīsiet, jo tie ir Star FM rīta raidījuma ZOO pasta vadītājs Jānis Romanovskis un Natāļa Gorbačova, kur ir top radio rīta programmas vadītāja. Veicināt. Cilvēki, kuri droši vien arī ceļas sasodīti agri, cikos katrs no jums ceļas? Atsevišķi tātad. Bet ar citu par to atsevišķi kopā, tas ir viens ļoti liels stereotips, ka visiem šķiet, ka visi televīzijas cilvēki, nu, droši vien dzīvo kopā, un viņiem ir kopīgi bērni, tā droši vien rādio ir stipri līdzīgi. Par to mēs nezinām. Tas ir ļoti iespējams, ka ir arī kopīgi bērni, bet es atceros, tas bija televīzijai, tas nebija Pizza TV sauklis kādreiz mēs, mostamies palīdzēt. Guļam atsevišķi, bet mostamies kopā. Principā tas ir radio cilvēku būtība, jo es nezinu, kā ir Natālija. Man šķiet, ka es esmu viens no agrākajiem putniem, jo man ir ļoti svarīgs tas rīta process, iziet katram cauri punktam, kas man ir ļoti svarīgs dzīvē. Jo mums studijas ir blakus, līdz ar to mēs redzam, kurš kavē. Mēs redzam, kurš kavē. Kurš kavē. Bet tas nenozīmē, ka tas, kurš kavē, viņš nav cēlējis agrāk. 5:30 ir mans pirmais modinātāja laiks, otrais 5:45, trešais 6. Un tā tas nemainās, vienkārši mainās, kur es no viņiem akceptēju. Idejiski. Nu, tu esi šausmīgs cilvēks, nu, trīs modinātājs. Jā, bet man ko ģimene vispār par to saka? Pagaidi, Natālija, cikos celies? Sešos. Sešos. Jā, man vīrs atļauj tikai vienu modinātāju. Nu, redz. Un trīs sekundes, zinat, tā. Paspēt! Tev ir jāpaspēj. Manā gadījumā ir svarīgi, ja es izlaižu šo pusstundu un, piemēram, pamostos sešos, es esmu nesagatavojies. Man ir svarīgi kafija, kura nedrīkst izdzert tā, ka... Nu, tā kā mums ir angīna, ka mēs gribam, lai kaklā sāp. Tā nedrīkst tā, ātri, ja? Tā tad baudot kafiju. Tu gribi baudīt dzīve, jā? Jā, dušē ir jābūt 15 minūtes. Nu, tas viss ir process, kas ir ļoti svarīgs tam turpinājumam. Bet tajā pašā laikā tik ļoti reti man ir jāatzīstās sanāk pamosties 5:30. Bet es tāstu ideālo versiju, jo mēs šeit esam tikušies, lai runātu par ideālajām versijām. Vispār sveika lampā ir tik forši šeit būt vieta. Mana vieta, mana pilsēta un, burvīga. Maz reklāmas pauze tā bija, jā? Tagad jūs toveris jautājumu pa vienai lapiņai. Ok, pa vienai. Šos kas rakstīja? Tā kā mūsu skatītāji? Jūs paši. Klausītāji? Jūs paši. Mēs neko neuzrakstījām, diemžēl. Mēs uzrakstījām jūsu vietu. Pagaidi, Natālija, es sāku laikam pirmais. Jā, mīrīgi. Natālija vienkārši piekārto. Vai vari uzlikt šo dziesmu? Mums ir dažas atbildes būs, jā, tāpēc, ka jūsu varianti jūs varat.
A, jūs un lai varat? Nē, mēs nevaram. Tas par radio, ka nevaram uzlicēt. Nu, tā ir, diemžēl, jā, mums viss muzikālas formāts jau ir akceptēts, mēs nevaram neko nemainīt, mēs varam kaut ko mainīt ar vietu, bet ielikt kaut ko. Vāc, es nekad nestrādāšu to par radio. Bet paga, tu gribi teikt, ka jūs varat uzlikt jebko? Un jeb... Nē, man liekas, ka formāts ir kaut kāds mums. Nē, nu kā, nu formāts viņš ir, bet ja tu dari radio lietu, kā manā gadījumā, vairāk nekā 25 gadus un konkrētajā radiostacijā strādā vairāk nekā 14 gadus. Šaus. Protams, ka tev visu ko piedod. Formāts ir forša lieta, bet ticiet man, ir vēl foršāka lieta, ja formāts pieļauj neformātu. Un tas ir par jebkuru dzīves sfēru. Ja tu mazliet vari pieļaut šo neformātu, viņš padara nu, to lietu interesantāku. Un to mēs varam attiecināt uz jebko. Un Rādžiņā ir tā, ka mēs mēdzam uzspēlēt kaut ko no YouTube, kaut ko no Spotify, kaut ko no... grupas, kas ir tikko radusies Cēsīs, un viņi ir izdevuši savu pirmo, piemēram, demo ierakstu. Un jā, kas tu pats dziedi? Tāpēc, lai nē. Ja? Nē, mēs vienkārši uzspēlējam. Vēl nav, bet es dziedāšu. Es to pārēju pat dzirdēju, Jāni, par to demo. Bet ir kaut kas tāds, ko ne, nu, ko ne, nu, to gan ne. Es nezinu, topiņam droši vien vairāk rāmi. Tieši par mūziku? Mēs vispār nevaram mainīt. To tikai mūsu direktors, muzikāls direktors, viņam ir savs tur formāts. Es pazīstu direktoru, viņš ir normāls čels patiesībā. Ar viņu var runāt, bet... Viņš domā, ka mēs neesam normāli laikam. Iespējams. Bet jūs saņemat šo jautājumu? Protams, un mēs viņam skaidrojam, ka jā, diemžēl tā un tā mēs tagad nevaram, bet nu... Rakstiet Ruslānam uzreiz. Jā, bet ir jāsaprot viena lieta. Un Jānim laikam stāro. Es tagad zināšu, kur kam virzīt. Jā, bet ja tu palūdzi šo dziesmu, jāsaprot viena lieta, ka mēs jau rīta programmā ar visu reklāmu apjomu, ziņu apjomu un sarunu tēmu varam nospēlēt vidēji 6 dziesmas stundā. Es ceru, ka jūs to neesat pamanījuši, bet tas ir tas, pie kā jūs esat ieradināti. 6 stundas dziesmā ir tas, kā jūs pavadat stundu ar rīta programmu, tieši rīta programmu. Un ja šī viena no 6 dziesmām ir jūsu izvēlēta un īpaši gribēta, nu tad ir kaut kam vēl jāsakrīt, lai mēs jūsu vēlmi apmierinātu, lai gan mēs gribam apmierināt katru vēlmi. Un tad vienmēr šeit būs jā, kaut kāds mazais mūsu iekšējais sajūtu līmenis, vai mēs viņu nospēlējam vai nē. Tad varbūt jāsaka, lai zvan Egonam pievakarē vai... A, bet Egonam arī baigais. Arī viņš baigais pļāpa. Viņam ir līdzīgi, viņš 7 varbūt nospēlē stundā. Var zvanīt pa dienu, kad ir 10 dziesmas, 11, 12 stundā. Bet... Mārim un Maijai, bet nu jā, arī nevar zināt. Jā, bet tur būs ticamāk, bet tur būs ticamāk, ka varēs, jā. Tā, labi. Ko, lapiņu. Lapiņu, tā. Ģimene, tev arī visu svētkus jālik mūzika? Tā, diemžēl, nē. To man arī virs neatļauj. Nē, es neatbildu par mūziku ģimene. Tāpēc, ka ģimene droši vien negrib rāmī klausīties mūziku. Kaut ko višķiņ savu. Ik pa laikam man arī virs prasa, ka nu, var mazliet mazāk joks šodien. Nu tā, nu mazāk. Nu, uz cik procentiem? Uz 20%? Nu 20, jā, būtu labāk. Tad. Jo šis, man liekas, ir stereotipā, jo radio, tad, kad es sāku strādāt, tas bija 96. Gads, man bija 15 gadi, Cēsīs, starp citu, radio Saulesielā, tad mūzika bija tas, kas veidoja radio. Un laikiem ejot un mainoties, mēs jau vairs radio nestāstam tik daudz par mūziķiem, par grupām, jo to jūs varat katrs atrast pats par savu mīļāko, piemēram, nezinu, BTS, ja jums patīk K-pops, ja, vai par jebko. Radio formāts ir mainījies. Radio, nu jau, programmas vada cilvēki, kuri ar tevi sarunājas. Un mūzika ir tikai kaut kāda blaknīta tajā visā. Protams, vienojošais elements. Manā ģimenē... Es noteikti neesmu tas, kurš izvēlās mūziku, jo man sen jau tur vairs nav teikšana. Es esmu 3 bērnu tētis, un viņi ir šā brīža aktuālajā, es pieļauju, popmūzikā, kur no kurš. Tāpēc, nu, laikam pierakstīja, ko viņi klausas, un tad tā vajag par to zināt. Oi, nē, tā nav, tik traki nav. Es pats ikdienā patiesībā ļoti bēgu no mūzikas, jo es patērēju sabiedrisko radio, tieši Radio 1, Latvijas Radio 1, jo man ļoti svarīga ir informācija. Bet jā, es ceru, ka mūzika nepazudīs, bet mēs zinām, ka mūsdienās ar mūziku ir tā, ka arī runājot pat mazliet savu kolēģi vārdos, viņu vārdā, vienu lielu daļu no izpildītājiem mēs pat nemēģinām atcerēties, jo nav jēga. Jā, viņi pazudīs pēc mēneša no ētera. Jā. Un tas nav stāsts par Ariem, tas nav stāsts par Nirvana, tas nav stāsts par YouTube vai Coldplay vēl.
Jā, bet ātrums cits mazliet. Man ir cits ātrums. Jā. Ir kas cits ir tas, kas tev kā DJ-jam ļauj pamanīt to, ka šis, šito nav vērts atcerēties? Kaut gan iespējams šobrīd tas ir kaut kas tāds, ka wow, visi gabili. Pat ja tas šobrīd ir wow, nu varbūt nav jēga atcerēties jebkurā gadījumā, jo mēs kaut kā nu, ļoti esam uz tavo ātro patērēšanu vērsti. Nu, vai tad mēs atceramies hotdogu, kuru mēs paņēmām kaut kādā fast foodā? Nu, droši vien, ka nē, bet viņš bija tajā brīdī baigi labais, garšīgs, un viņš izpildīja savu funkciju, viņš apmierināja mūsu tā brīža vajadzības. Līdzīgi ar mūziku, tas ir fast music variants. Un vai tā ir mūzika, kas mums glabāsies ierakstos, un mēs saviem mazbērniem, kā šobrīd mans teicis, var Beatles atskaņot un stāstīt, ka tā bija forša grupa, vai viņi saprot, es nezinu, bet tātad šis stāsts ir pazudis mazliet kaut kur. Tā ir mana sajūta, bet tikai mana. Varat piekrist, varat nepiekrist. Lapiņa. Labi, lapiņa. Welcome. Vēl vienu. Jā, nav, jā, vajag. Es sagatavošu sešu. Man ļoti gribētos ātrāk pāriet pie auditorijas jautājumiem, bet labi. Cik maksā tava balss? Nu. Nu, davai. Lampa ir bezmaksas pasākums, sāksim ar to. Tas šeit neviens nesaņem honorāru. Jā, tas ir točna. Ko? Nu, varbūt tikai mēs neko nesaņēmām. Lampa ir foršs pasākums. Lampa ir kaut kādā ziņā ļoti demokrātisks. Balss kaut ko maksā, jo patiesībā tas ir mūsu darbiņš, un nekas jau cits mums īsti nav ārpus tā. Nereti ir bijis tā, ka par tavu balsi ir gatava maksāt daudz, sakot, ka tu nevarēsi ar savu balsi ierunāt kaut ko, kas ir, piemēram, mūsu konkurenti. Un tā ir forša sajūta. Un tad tev ir jāspēj novērtēt savu balsi. Un tā ir vēl viena lieta. Un droši vien, ka gadiem ejot un audzējot kaut kādu pieredzi, tu spēj novērtēt to, ko maksā tava balss, jo, lai arī šis darba process varbūt nav ilgstās, ir 5 minūtes studijā, lai ierakstītu vienu 30 sekundžu radio klipu. Un kāds teiks, nu kā tu vari par 30 sekundžu klipu, kas tev prasa darbā 5 minūtes, prasīt, nu teiksim, lielu naudas summu. Bet tad tu apzinies, ka nu, neviens jau tev neņems par tramvaju vadītāju, tu vienkārši nemāk viņu vadīt. Tev ir balss. Un tad ir jāmāk šīs lietas kaut kā salākot sevi un vienkārši būt godīgam pret sevi un pret... Bet summu tu nesauci tagad. Summu ne. Nu neizpiedīsim. Summa mainās. Nē, bet es domāju, Jāni, bet nu labi, tu atnāk caurais zāles, jā, pareklamē, piemēram. Ir bijis gadījums, starp citu, ir bijis gadījums, jā, tas bija, nu, cits rādžiņš zvanīja. Acīm redzot, viņa tā rādžiņa cilvēka negribēja ierunāt, un tas zvanīja man. Neskāpēc. Un viņa prasa, un tieši bija par caurais zālēm, nu, par zālītēm, kas aiztur. Un vai tu vari? Un es nekad neesmu ļoti prasījis, par ko ir reklāma, ja vien tā nav politiskā. Tā gan ir svarīga lieta. Jo man šeit, ka tas super nav stilīgi politiskās reklāmas ierunāt. Un ja nu tu ierunā, tad jābūt baigi pārliecinātam, par kuru, teiksim, politisko spēku tu tās ierunā. Lai gan tas arī ir ļoti strīdīgi un ļoti mainīgi. Bet jā, es piekritu, un tikai aizbraucot man teica, ka nu, šī tēma, par kuru mēs runāsim, ir tāda. Par laimi teksta ražotājs bija ļoti... radošs un nu nebija tā, ka man bija... Kauns. Nē, tā nebija, bet pēc tam klausoties, pēc tev... bija mazliet arī kauns. Bet bija okei, okay, samaksāja godīgi. Labi. Tā, labi. Nu, runājot par balsu un par cenu, protams, vajag saprast, kas tas būs par darbu. Ja? Tāpēc, ka viena lieta ir, nezinu, tad, kad mēs tur savu balsu tur kaut kādas filmas, jā, ja? Ierakstiem tā tālāk, tas ir tur viena cena, jā, tu saproti, ka tur tu strādāsi 3 stundas non-stopa, jā, un cita lieta pilnīgi ir reklāma pareizi, un ik pa laikam arī tur saka, tur, nu tas ir 15 sekundes, tas ir 10 sekundes, šeit vispār ir 3 sekundes, jā, tā kā, nu līdz ar to cena varētu arī mainīties. Ir tādi klienti, kurim vajag katru nedēļu, ja ierakstīt, tad cena, protams, ir, nu, kā vienmēr, tā kā, nu, viņi mazliet mazāk, jo ir apjoms kaut kāds. Bet man interesē tieši cena, ko tas jums katram maksā, lai tā balss būtu vienmēr. Es zinu, uz ko tu tēmi, Agnes, uz notrulināšanu droši vien, jo tad, kad Romanovskis, piemēram, pārāk daudz skan kaut kādā vienā nu, vietā, viņš kļūst garlaicīgs. Jā. Vai precīzāk nevis vienā vietā, bet dažādās, absolūti nesaistītās tēmās, tu dzirdi vienu balsu un tev sāk kaitināt. Manā gadījumā, redz, es esmu arī
TV3 sporta kanāla balss. Un tas ir pilnīgi kaut kas cits. Tāpēc es domāju, kur es tevi esmu dzirdējusi. Jo tu jau skaties sportiņu. Bet reklāmās tā, nu redz, ir akurāt tāda plānotāja lieta, jo Rādžiņā nav stilīga reklāma pēc reklāmas, reklamējot alu un caurējas zāles, aiziet viena un tā pati balss. Tas ir galīgi neforši. Un tajā brīdī mēs uzvanām kaut kur mazliet augstāk un sakām, ka nē, jūs neesat forši saplānojuši. Jums ir jāzina, kura balss ir ierinājusi īpaši jūsu kompānijas radiostacijā konkrēto reklāmu. Un tas nav labi. Un tas... Vai mēs apstājamies pie tā? Droši vien, ka nē, mēs vēl projām runājam un runājam, bet droši vien, ka par to vajadzētu padomāt. Tā, laižam tālāk, un lai tiktu pie auditorijas, mums drusku īsāk jāsāk pļāpāt. Jā, sarunāts tā. Kāpēc radio balss ētēra laikas tav kājas? Nu, man patīk paši stāvēt kājas. Tu sedi vai stāvi? Tikai stāvi, jā. Nu, tā kā man bija pieredze gan sēdēt, gan stāvēt kājas, un es sapratu, ka, kad tu stāvi, tad tev tā enerģija, viņa, nu, iet citādāk, pilnīgi. Tu esi tā, nu, tik aktīva, un līdz ar to gan domas, gan, man liekas, ka pat klausītāji to saprot, un dzird, tāpēc, ka, kad tu apsēst, tad, nu, labi, nu, kaut kādu pateikšu. Salīdzinājumu, mēs jau neesam redzējuši, ka Dziesmasvētka estrādē Mežaparkā, nu, koris sēž. Tas ir viens otrs. Es tomēr esmu Čels no Cēsīm, kurš daudz ir braukājis uz Rīgu, man bieži bija jāstāv kājās arī autobusā. Tāpēc 3 stundas radio ētrā tas nav nekas traks. Un tā kā Natālija teica, tas ir tikai stāsts par ķermeni un tā kā mēs ārā dabujam skaņu. Mēs esam tāda maza trompetīte vai jebkurš cits pūšamais instruments, ar kuru nāk gaiss, viņš ievibrē un aiziet iekšā mikrofonā. Un tie esam mēs, un ja mēs esam atlocīti, mēs skanam labāk nekā čeholā ielocīti. Man tā šeit. Lieliski. Jānis. Lapiņa. Es nav kamais jālūdzu. Oh. Tik jums tur vēl ir. Vēl divām vajadzētu būt. Mums nē, divām pēc maniem aprēķiniem. Jā. Tev gan labi, pilnīgi vienalga, kā tu izskaties. Tā ir. Un tā bija daudz gadus. Patiesībā ļoti daudz gadus bija tieši tā, ka ir pilnīgi vienalga, kā tu izskaties. Un tāpēc tie atsevišķie televīzijas projekti, kuros es piedalījos, man vienmēr ir bijuši tāda mazliet sevis laušana. Jo Rādžiņš ir foršāka lieta, piedodē televīzijas cilvēki. Rādžiņam ir burvība, kuru lauza Instagrama, Facebooks un viss šitie te pasākumi. Nedod Dievs vēl kaut kādas online kameras, jo atnākot uz radio, tev ir jājūtās brīvam, jo, jā, mēs varam skriet līdz laikā, mēs varam publicēties, ko mēs arī darām visu laiku šajos sociālajos medijos vai būt tiešsaistē redzami brīdī, kad mēs runājam, bet tas ir intīmais process, kurā patiesībā mēs to lielāko daļu auditorijas uzrunājam tikai ar 3 lietām. Balss tembru, ar saturu un intonāciju. Un nekā cita mums nav. 3 instrumenti. Un kāpēc man vēl piedomāt pie tā, kā stāv mana kapuc hūdiem, vai gadījumā es baļā viens aizvakar neuzvilku to pašu te kreklu, vai mazums tik daudz dažādas nianses, kas tev nočakarē to radio būtību. Jo radio būtība ir, ka tu koncentrējies uz šiem 3 lielumiem, ar kuriem tu komunicē. Natālija, tev tāpat? Nu, ir tāda lieta, ka tā kā mums ir baigāga, ja, un, protams, skatīt dušā, un man nav laika, ja, un vēl es tur kaut ko krāsot, es vēl kaut ko līdz ar to, es to visu ņemu līdzi, un man viss process sākas tieši studijā. Līdz ar to es vienmēr pateicu, kā Andrejs, ja, ar kur mēs strādājam, viņš, nu, redzēja man tādu, ka mans vīrs laika man neredzēja. Es pateicu, ka, kad es iešu prom no radio vai kaut ko, man vajag viņu nogalināt, lai viņš nevienam nepastāsta. Jā, viņš vēl mēģināja kaut kādu pašu sakumā tur taisīt kaut kādas vīdas, vēl kaut ko. Nu, tāda mums, protams, bija skandāls, jā, bet neko mēs pārdzīvojam to. Jā, bet viņš tagad zina, kā tas viss notiek, ik pa laikam es varu paņemt tur kaut kādu gan fēnu, gan vēl kaut ko. Tā kā. Tas, Natālija, baigi normāli, jo man rīta partnera baiba. Viņi dara tieši tāpat kā nu, jā, no, viņi to dara līdz apmēram 9:00. Jā, tas process ir nemainīgs, tas ir dziesma laikā un viņi ir reklāmas pauzes. Tāpēc Baiba var sarunāt uz intervijām pēc 10:00, kad uzreiz pēc raidījums. Jā, mierīgi. Viņi ir sapucējusies. Vēl pēdējais jautājums un auditorija. Mums ir atlikušas 2 minūtes. Tā, ko tu dari, kad nevari pārunāt? Tas ir kaut kādu fizisku iemeslu dēļ. Ar balsi, jā. Vai ir tādi gadījumi, kad nu aiziet? Vai emocionāli?
Emocionāli jau droši vien, ka mēs mākam apslāpēt emocijas. Jā, tāpēc, ka man arī bija tā, ka pat etēra laika man paziņoja tur par to, ka tur mans rādinieks nomira, vēl kaut ko bija tādas situācijas, un nu, tu saprati, ka tev vajag turpināt, jā, un tā kā mums tur morning show, un nu, tu saprati, ka cilvēki, kuri tur mūs klausās, nu, nu tas nav viņa problēma, jā, un līdz ar Bet to... Bet tad, ja fiziski nevar? Fiziski tas laikam grūtāk. Man bija vienreiz tāda situācija, nu tad jā, laikam, nu tu prasi, lai Andrejs paņem uz sevi vairāk. Es vienmēr esmu baidījies no žagām rādījā, bet es nekad neesmu piedzīvojis. Bet es vienmēr domāju, kāpēc tu to neesi piedzīvojis, ja tik daudz gadu ir aizvedējuši tiešajā ēterā. Acīm redzot, organisms kaut ko jūt. Organisms spēj sagrupēties daudzām jā, lietām. Es pamodies bez balss, es braucu mašīnā, man nav balss. Es murāju, lai es dabūtu balss, un tajā brīdī, kad tu ieslēdz mikrofonu, jā, varbūt pirmajā iegājienā nav. Bet uz otro tā balss atnāk, jo organisms, viņš jau mums vienmēr pasaka priekšā tās lietas. Mm, ir tā. Jā. Ir kāds ātrs jautājums? Nu, jā, Lēc, lūdzu ir... šeit priekšā. Un atbildi minūtes laikā. Pārbaudīsim ētri cilvēki proti rēķināt minūtes. Man bērnībā bija stereotips, ka radio DJ strādā tumšā telpā. Un kādi jums varbūt bija stereotipi? Par šo konkrēto stereotipu? Vai vispār, vispār, kādi man bija pirms es sāku strādāt radio stereotipi? Es pirms sāku radio strādāt, man nebija īsti stereotipa radio, jo es neklausījos radio. No, es radio sāku strādāt 15 gadu vecumā, un tas bija ļoti liels pārpratums, un tas notika šeit Cēsīs, bet to mēs parunāsim nākamajā lampā. Jā, izskatās, ka nākamajā lampā runāsim vēl par daudziem tematiem, ko neteikt dažādām personībām, bet mēs aicinām jūs skatīties no 6. augusta, sestdienu vakaros, uzreiz pēc TV3 ziņām, redzījums, ko neteikt. Un lūdzu, neatšujiet mūsu Ragnes, kad mēs jums zvanām visdažādākajām tēmām. Tātad, kas mums ir vajadzīgs? Migrēna, sievietes, kuras pēc 40 iespējams laiž pasaulē pirmo bērnu. Vēl un vēl daudz citu, kuriem bail lidot un kuri savus bērnus māca mājmācībā. Lai visiem ir jauka lampa. Atā! Paldies! Paldies!